Tagad vienmēr, nu, tā pēdējā, man liekas, pēdējo 2 nedēļu tendence, ka aicinot uz daudziem webināriem uzstāties, cilvēki lūdzu, bet lūdzu neko negatīvu, tikai pozitīvu. Un faktiski arī šobrīd sveicinu jūs no Mežaparka Estrādes, kur pulksten 13. es tagad esmu celtnieku, man ir aizdevuši savu man vienu kambarīti, nevajag otru kambarīti. Mēs tūlīt beigsim ar jums runāties un skriesim, pievienosimies oficiālajai atklāšanai. Tā kā notiek arī labas lietas. Mežaparka Estrāde ir, to mēs redzēsim, es domāju, gandrīz gatava vai pilnībā gatava. Un faktiski jā, un ir kaut kāds arī visā šajā Covid laikā, es domāju, arī jūsu pasākums ir, meklējot pozitīvo, ir tās pozitīvās lietas, ka mēs visi esam iemācījušies Zoom un Microsoft Teams, kas pirms tam droši vien arī eksistēja, bet nu, mēs nelietojām, jo bija pierasts tikties. Bet tieši šajās arī platformās, vairākos webināros, domāju, ka vērtīgākais ir šī ideja apmaiņa, sadarbība un tāda biežāka runāšanās ar to meklēt risinājumus. Arī šodien jāsaka tā, ka man ir tas gods atklāt otro webināru jau šodien, jo arī Rīgas Tūrisma attīstības birojas mēs šodien palaidām 5. webināru ciklā Restart Rīga. Visi šie webināri ir pieejami arī Rīgas Tūrisma attīstības biroja Facebook vietnē, TAP birojas, par ļoti dažādām tēmām. Šodienas tēma bija vēstneša programma, ar domu iedvesmot, iedrošināt asociācijas, profesionālas asociācijas vai biedrības vai nozares profesionāļus, aicināt savus profesionālos starptautiskos pasākumus organizēt Rīgā un Latvijā. Nu, mums ir uzsvars vairāk uz Rīgu, bet arī mēs mazliet aicinājām uz Latviju. Un faktiski satikās gan tie cilvēki, kas ir veiksmīgi normalizējuši pasākumus, gan arī turismu jomas profesionāļi, kas dalījās savā pieredzē, kā viņi var palīdzēt. Es tādu pavisam īsu prezentāciju ar dažiem, jo jūs nemocījuši, ar dažiem slaidiem. Faktiski, ko šobrīd darīs un dara Rīgas Turisma attīstības birojas, pilnīgi skaidrs, ka nevienam no jums droši nav noslēpums, ka turismā ir ļoti slikti, gan Latvijā, gan arī visā pasaulē. Un daži mūsu kolēģi salīdzina šo ekonomisko efektu ar otrā pasaules kara efektu, ka tiešām tas viss turisms bija apstājies un nekas nenotika. Ir tā kā faktiski prieks par katru atvieglojumu, par katru distancēšanās ierobežojumu vai cilvēku skaita pieaugumu vai tas būtu restorānā pie galdiņa vai pasākumā. Tā kā tāds zināmā mērā, nu, kā katru dienu drīz ir kāds priecīgs notikums. Faktiski mēs, ko mēs izdarījām ar TABā, kopā ar Libriju partneriem, ar nozares ekspertiem, mēs izveidojām Covid izraisītās krīzes nozarē seku mazināšanas rīcības plānu, kur ļoti konkrētas aktivitātes no maija līdz septembrim. Faktiski pārlikām ceturto daļu no mūsu budžeta tieši šīm aktivitātēm, ko uzņēmēji teica, kas viņiem ir svarīgs un kā mēs varam viņiem palīdzēt. Arī Edgars jau sākumā atzīmēja, ka viņš pamanīs mūsu reklāmas kampaņu Rīga bez tevis nav Rīga, par to sīkāk izstāstīs sev. Bet tas ir tāds aicinājums gan Baltijas iedzīvotājiem, gan arī, protams, ka mēs iesim Eiropā 14 valstis, kurām noņemta karantīna, bet ne visās no tām valstīm ir noņemta karantīna atgriežoties no ceļojuma, tā kā mēs skatīsimies līdz ļoti operatīvi, kāds būs šo valstu lēmumu un iesim ar kampaņām, protams, arī šajās valstīs. Bet tas, ko mēs pirmo reizi darām, mēs arī kampaņojam Latvijā un aicinām Latvijas iedzīvotājus apmeklēt Rīgu. Jo nu, šajā Covid laikā, kas ir varbūt plus uzņēmējiem ārpus lielajām pilsētām vai galvaspilsētām, tas ir vērojams visā Eiropā, ka tieši lokālais vietējais turisms, ārpus pilsētu turisms ir lielāka potenciāla šobrīd nekā tiksim, galvaspilsētu vai lielo pilsētu apmeklēšana. Tā kā
Ja es zinu, ka daudz no jums arī nav rīdznieki, tā kā es domāju, ka ir, tā iespēja ir. Ko man varbūt arī tāds privāts novērojums, jo man liekas, ka esmu apceļojis tik daudz Latvijas brīnišķību skaistu vietu, kuras es ieteicu sārzemi viesiem, bet nekad nebija bijis līdz šim. Covid laikā, kā tiešām visu mūžu laikā es neesmu bijis. Bet man liekas, ka ļoti liels potenciāls tieši pie šīm skaistajām vietām veidot gan turismu produktus, gan ēdināšanas pakalpojumus, jo mana sāpa bija aizbraucot uz vārtas iezi, kas var nopirkt tikai kafiju principā, kas nevar paēst, spēcietiņiežas vispār nevar atstāt naudu. Man gribējās atstāt naudu un atbalstīt vietējos uzņēmējus, bet, diemžēl, nu, ir ļoti jāatcenšās, lai to izdarītu. Tā kā, faktiski, es domāju, ka tas ir ļoti plašs lauciņš, ja mēs runājam ārpus Rīgas. Arī jūsu šīs dienas webinārs veltīts turismu produktu veidošanai, par to arī Ēvis sīkāk izstāstīts pēc mirga, bet tas ir viens no mūsu, nu, arī galvenajiem uzstādījumiem, ka šādi produkti ir vajadzīgi, jo tie produkti, kas bija jau pierasti un paši par sevi saprotami pirms Covid, šobrīd īsti nestrādā ar visiem ierobežojumiem un ir vajadzīgi jauni produkti. Es tiešām ar prieku vēroju gan lielos pasākumus, teiksim, Rīga Jūrmala festivāls, kas nevar noturēt koncertus, bet koncertu vakaros pārtais to konceptu un atskaņos pasako mūziku Rīgas parkos. Vai maratons, kas nevarēja notikt un principā veido skriešanas aplikāciju, kur cilvēki vienlaicīgi var skriet katrs savā, teiksim, vietā, kur viņš atrodas, bet būt kopīgi. Vai Bienāli Ripok, kas arī mērķējusi ļoti plašu atpazīstamību un ļoti plašu starptautisko segumu viņa aktivitātēm, filmē filmu par izstādes. Tā kā tādi arī lielie, gan lielie turismu produkti, gan arī tādi, nu, varbūt pavisam maz, tādu mazāku uzņēmēju centienu. Es nezinu, pasaules čempions Andris Reizenbergs, barmen čempions, taisa sīķīt un piegādā uz mājām vai augsto zupu. Un tiešām ļoti simpātiski ir šie uzņēmēji centieni un tā kreativitāte, kāda viņa nāk, ja piemērojoties esošajai situācijai. Tad nākamo, ko es gribētu parādīt, varbūt tāds, nu, pāris tendences, ko es pieminēju, ka, nu, tas iekšzemes turismas kļūs svarīgāks, to, ko jūs arī minējāt. Es domāju, ka distancēšanās un higiēnas prasības tā vēl ļoti ilgu laiku būs mūsu rutīna. Un droši vien, ka visi atcerās New Yorks traģiskos notikumus un kā mēs šobrīd nevaram ienest lidmašīnā vēl līdz šim brīdim, nevaram ienest lidmašīnā nevienu lielāku tilpumu par 100 ml. Un tas ir cik daudz gadu jau pagājuši. Tāpēc es domāju, ka šie noteikumi paliks uz ilgāku laiku un cilvēki vienkārši arī, nu, baidīsies no vīrusa un ceļos sākotnē droši vien mazāk. Vienīgā cerība ir tas, ka pētījumi rāda, ka turisti atmiņa ir ļoti īsi un viņi grib mesties ceļojumā un, teiksim, kādiem lieliem pēc bumbu sprādzieniem vai pēc tsunami vai taifūniem, tomēr, nu, turisti diezgan ātri atgriežas cilvēku vēlas ceļu. Varbūt uz gastronomiju tieši es ceru, ka arī jūs paralēli saviem brīžiem turistu produktiem piedāvāt kādus kulināras baudījumus, tad arī uz gastronomiju produktu šie higiēnas distancēšanās lietas būs ļoti svarīgas. Manuprāt, tā arī ekonomiskā krīze, tomēr, man prognoze ir varētu rudenī aktualizēties un būt vēl kādu ilgāku laiku, izvirzīs priekšplānā tos produktus, kam ir laba cenas un kvalitātes attiecība, value for money. Un cilvēki tieši meklē šo vislabāko cenas kvalitātes attiecību. Tāpat, kā arī iepriekšējās krīzēs, parasti necieš lakšerību produktu augstas klases, dārgi piedāvājumi tajā savā nišā, mazajā nišā, tie, ja cilvēki tomēr netiek tik ļoti skart no krīzes, un vēl joprojām var
var atļauties. Es domāju, ka ēdienu piegāde, ēdienas līdzņemšanai, varbūt pikniks dabā vai savā pagalmā tomēr arī paliks diezgan ilgi. Diezgan ilgi aktuāls un, protams, svarīgi tas uzticēšanās moments, ka viesiem klientiem jābūt pilnīgi pārliecināti, ka visi jūsu darbinieki ir veseli un ļoti atbildīgi. Un arī es domāju, ka tā tendence, ka kādreiz cilvēki negribot zaudēt kaut kādu daļu atalgojumu nāca uz darbu šķaudīdam vai ar tādu nelielu temperatūru, es domāju, ka tā arī došana aizies pagātnē un cilvēki daudz atbildīgāk izturēsies gan pret savu, gan pret savu viesu veselību, kas ir varbūt arī pozitīvā iezīme. Es pārēju pie nākamā slaida un dodu vārdu tā ievadu Evas runāšanu. Un, ja ir kādi jautājumi, mēs mēģināsim noķert to atklāšanas ceremoniju, bet droši varbūt var apkopot un atsūtīt, mēs labprāt atbildēsim vai kādas sadarības iespējas. Un arī vajag ņemt vērā to, ka Liv Rīga, Rīgas produktu, kas mūs klausās, Liv Rīga mājaslapa un Facebooks ir labs kanāls, lai pareklamētu jūsu produktus, tā kā nevajag kautrēties, sūtiet informāciju un tad mūsu kolēģi Laura izfiltrēs to, cik interesanti un kādiem tirgiem cerētu būt. Liels paldies par uzmanību, lai visiem jau pratoši dienu. Paldies! Es uzreiz varu pāriet. Jā, paldies, Jānim, un nevar droši paņemt stafeti, un īsti tiešām, jā, tā kā mums runātājiem jāsteidzās, var arī čatā ierakstīt jautājumus, un mēs saglabāsim. Jā, noteikti, un mēs arī noteikti atbildēsim. Jā, labdien, es esmu Jāņa kolēģi no Rīgas Turisma attīstības biroja, un patiesībā Jānis jau ieskicēja gan kampaņas plānu, gan attiecīgi, kā arī kaut kādas lietas, kas notiek pilsētas aktivitātē, bet es nedaudz tomēr par šo kampaņu gribu tāds pāris vārdus teikt, kāpēc mēs esam nonākuši līdz tieši šādai kampaņai, kāpēc tas vēstījums ir, ka bez tevis Rīga nav Rīga, jo patiesībā šajā laikā mēs visvairāk esam, man liekas, visi sapratuši, ka Rīga ir cilvēki, tieši tāpat kā jebkura cita pilsēta vai ciems. Un līdz ar to, tas, kā mēs redzam savu vai dzīvesvietu, vai darba vietu, vai arī vietu, uz kurien mēs dodamies, ka tā tomēr pilsēta ir tāda mūsu sociālās dzīves platforma, kuras labsajūtu veido paši iedzīvotāji un savukārt labklājību veido vietējie un ārvalstu tūristi. Un tas šos aptuveni trīs mēnešus īstenībā mums bija atņemts. Un es domāju, ka mums visiem bija iespēja to tā kā apzināties, un izvērtēt un pārvērtēt, jo daudzas lietas, kas mums pirms Covida likās pašsaprotamas, tagad mums īstenībā viņas vienu laiku bija ļoti, ļoti ekskluzīvas, un tikai tagad mēs novērtējam, ko nozīmē, ka klātienē var apmeklēt koncerts vai muzejus, un nezinu, es atceros tos pirmos sajūsmus, kad varēja aiziet pie friziera vai uz sporta zāli. Tā ka līdz ar to šī kampaņa ir principā vērsta uz ļoti, ļoti tādu cilvēcīgu tas, ko gribās aicināt cilvēkus atgriezties Rīgā, iegriezties Rīgā, atbraukt uz Rīgu, apmeklēt jau iecienītas Rīgas vietas, apmeklēt, izpētīt jaunus galvaspilsētas maršrutus un gūt jaunas garšas un pieredzes. Bet īstenībā laikam jau galvenais ir nedarīt to vienatnē, bet ievērojot atbilstošos noteikumus, saņemt šo appusēt mums tik ļoti nepieciešamo dzīvo komunikāciju. Un Jānis jau parādīja prezentāciju, un es varētu varbūt parādīt arī dzen vēl pāris plakātiņus, kā tas varētu izskatīties. Tas kā mēs pagam, tagad man te nesanāks tik labi. Ne, pagaidiet, es gribēju sākt ar citu. Tagad kurš plakātiņš rādās? Tagad mēs redzam Rīgu bez tevis. Tikai ne mūsu valodā, vai ne? Rīgiski, jā. Nu, lūk, tātad šī ir arī tā kampaņa, kas tātad veido pāris sižetu. Šie kampaņas varoņi ir mūsu turisma attīstības biroja partneri, viesnīcas, restorāni, dzīves stila uzņēmumi, kuri bija gatavi kopā ar mums sadarboties. Un šis vēstījums, protams, ir Rīga bez tevis nav Rīga. Un to mēs esam arī pirmdien mums bija tā kā preses pasākums vai pieteikuma launch, kurā mēs
kurā mēs šo kampaņu gribējām iznest arī pilsētas vidē, varbūt šeit var redzēt un varbūt esat pamanījuši sociālos mēdījos, tad Rīgas identitāte, bet ar aicinājumu kļūt par daļu no Rīgas, ar tādu gan, man liekas, vienkāršotu, bet tajā pašā laikā es ticu tam, ka viss ģeniālais ir vienkārši kļūstot par burtiņu I, to es kļūvis par sastāvdaļu no Rīgas. Un šāda instalācija arī atradīsies pie brīvības pieminekļa arī līdz pat Jāņiem. Mēs ar šo instalāciju pēc tam pārvietosimies uz citām pilsētas norises vietām. Bet tas, ko mēs redzam, kad tas, ko es esmu saņēmusi jau atsauksmes par šīm divām dienām, ka tas ir gan instagramīgi, jo nenoliedzami mēs dzīvojam visu komunikāciju laikmetā un patiesībā mēs nespējam iedomāties mūsu dzīvi bez sociālajiem mēdījiem. Un laikam tas ir tas, kā mēs pat, ja mums nav iespēja veidot dzīvo komunikāciju, tad tā mēs esam viens otram tuvāki. Vienkārši atspoguļojot sevi kaut kādās nozīmīgās vietās. Tāpēc katrs ieraksts un katrs posts, kas ir Instagramā vai Facebookā, ļoti priecē, jo man liekas, ka tā mēs visi esam tā kā atbalstam un esam piederīgi tam visam. Protams, ka mēs kampaņa tiek aizsākt arī Baltijā. Tieši aizvakar mēs aizsākām arī Lietuvā un Igaunijā. No tādām, nu, tie ir tehniski, tā mēs koncentrējamies uz vidi, gan Rīgā, gan Lietuvā, gan Igaunijā, un ļoti liela nozīme ir sociālajiem mēdījiem. Uz sociālajiem mēdījiem mēs strādājam ļoti nopietni. Visās trīs Baltijas valstīs plānojam strādāt arī kopš ierobežojumi ir mazinājušies arī uz citām valstīm. Un tātad tas ir tas, kā mēs esam nolēmuši padarīt to, ka pilsēta atkal ir atmodusies un atkal uzņemta, ir atvērta gan pašiem rīciniekiem, gan arī viesiem. Šī kampaņa, mums ir aizgājusi arī televīzijas kampaņa Latvijas televīzija un TV3, bet tas ir tikai Latvijas tirgu, uz ārvalstu tirgiem mēs strādājam uz ārvalstu tirgiem, mēs strādājam pārsvarā sociālos mēdījos. Un tas, kas ir vēl viena tāda piezīmīta, varbūt tas tāds arī dzien, kā mēs mēģinām šo radošo konceptu tā kā izpildīt atbilstoši, ja tu stāsti kaut ko cilvēkiem, tad tev ir jābūt pārliecinātam par to. Un patiesībā mūsu pārliecība ir, ka tiešām Rīga pilnībā atbilst jaunās ceļošanas realitātes prasībām. Bet šī piezīmīte atbildīgi un droši ir ļoti no svara. Un mēs tiešām aicinām cilvēkus izbaudīt pilsētu un iegūt šīs jaunās pieredzes un garšas un apmeklēt restorānus un apmeklēt skaistos parkus, bet, protams, atbildīgi un droši. Jānis jau minēja, ko mēs arī pirmdien mediju pasākumā stāstījām, ka kopā Rīgas turisma attīstības biroja ar lielajiem partneriem, kas ir lielie pašvaldības starptautiskie projekti, kā Rimi Rīgas maratons, Rīga Jūrmalu festivāls un Riboka, tiks veidotas oriģinālas pilsētvidas aktivitātes. Mēs ļoti cieši roku rokā strādājam ar administrāciju patreiz, lai saprastu, kā patiesībā no visām pusēm visi pilsētas pašvaldības departamentiem iesaistoties padarīt Rīgas pilsētu dzīvu, lai cilvēki atbraucot uz Rīgu var baudīt visdažādākās pieredzes. Un to, ko Jānis minēja, arī vēl tikai papildinot, ka šī kampaņa ir daļa no mūsu izstrādātā COVID-19 izraisītās krīzes turismu un viesmīlības nozarei seku likvidāšanas plāna. Šis ir kā tāds pirmais solis un varbūt vairāk tāds publiskais un ar publisko komunikāciju, bet patiesībā šis plāns ietver ne tikai šo komunikācijas kampaņu, bet ietver arī vēl gan šo ciešo sadarbību ar lielajiem pašvaldības projektiem, ko mēs minējam maratonu un klasiskās mūzikas festivālu un starp laikmetīgās mākslas bienāli, gan jaunu sadarbības programmu tūru operatoriem, gan arī jau jaunas formas mārketinga aktivitātes darījuma turismam, jo, protams, ka darījuma turismam tas viss ir vēl daudz sāpīgāk un sarežģītāk nekā atpūtas turismam. Bet patiesībā visu šo aktivitāšu mērķis ir atgriezt Latvijas galvaspilsētas tādu garšu, jo tā pārliecība, ka Rīga bez mums nav Rīga, līdz ar to mēs arī atzem šādu vēstījumu arī visu šīs aktivitātes arī plānojam īstenot. Un kā pēdējais, es jau aizrunāju savu laiku, un tā atklāšana jau tūlīt būs beigusies, es vēršu par iestrādē. Patiesībā, jā, mēs veidosim arī jūnijā tagad, mēs veidojam
tātad nu, darba nosaukums ir hackathons. Es nezinu, cik pareizi atbilst šim pareizajam terminam, kā to skaidro, bet tātad sadarbībā ar, ar nozari un sadarbībā ar asociācijām, gan, gan viesnīca un restorāna asociācija, gan tūroperatora asociācija, gan Latvijas producenta asociācija, mēs, mēs uzrunāsim nozares cilvēkus ar aicinājumu pieteikties, izstrādāt idejas, 48 stundu hackatonā strādāt pie idejām, jo mūsu mērķis ir attīstīt, tātad šī hackatona rezultātā saņemt 6 attīstītas idejas dzīvotspējīgas ar tādu reālu biznesa plānu, kurus mēs varam īstenot šajā vasaras sezonā, tātad jūlijā, augustā, septembrī ieskaitot. Un tā laikam būs tāda jauna pieredze, es zinu, ka arī Valmieras pilsēta rīko savu hackatonu un es pieļauju, ka hackatons tagad, tagad ir populāri, populāra modē, bet šajā gadījumā tā mūsu atšķirība ir tāda, ka mēs, mēs tomēr koncentrēsimies uz, uz ar nozari tieši un pastarpināt iesaistītiem cilvēkiem, lai tās idejas tiešām mēs varam realizēt. Un tas, lai šīs idejas iekļaujoties atkal ideju realizāciju, iekļaujās šīs vasaras sezonas kampaņā, lai, teiksim, tas ir atkal jauni, jauni iemesli un jauni pamatojumi, kāpēc cilvēks mēs varam aicināt uz, uz, uz Rīgu un, un kā nodrošināt šo publicitātu un, un kā nodrošināt to, ka cilvēkiem visiem ir pārliecība, ka Rīga ir dzīva un Rīga gaida. Nu tālāk. Jā, liels paldies Evai, un, un, un es domāju, Rīgai tiešām ar visu savu dažādību, arī ar turismu produktu un veidu mērogu, un, un daudzveidība ir tiešām daudz izaicinājumu, un, un droši vien arī klausītājiem ir dažādi daudz jautājumi, vai nu tagad vai vēlāk noteikti var rakstīt un jautāt. Un... Noteikti, mums var rakstīt, un mēs noteikti atbildēsim, un, un caur jums ir arī mūsu kontakti, tā ka līdz ar to mēs, es tagad atļaušos pamest. Man ļoti žēl, ka mēs nevaram turpināt vienkārši tā, nu sakrit, un Mežaparka izstrāde jaunā veidola atklāja tikai vienreiz dzīvē, tā ka būtu, būtu grēks, ja mēs nebūtu klāt. Bet paldies jums par uzaicinājumu un ļoti gaidīsim ziņu un cerams, ka vismaz bišķiņ iedvesmoja kampaņu. Un noteikti gaidīsim jūsu fotografijas sociālajos medijos Rīgas burtu. Jā. Paldies, visu labu! Paldies, jau tiešām veiksmīgi arī Mežaparkā un visur, visur ar Rīgu un ar visu pārējo. Mums arī būs mazliet komentārs palīt no Matīja par to, kā hackatonā ir veidzies un kā, kā labāk veiksmīgāk startēt. Tā kā mēs turpinām, lai jums veicās. Paldies. Tikšanos atkal nākamos pasākumus. Jā, paldies tiešām un, un došu vārdu arī tālāk, turpinot mūsu sarunu, ir, ir mums šeit pat klāt ir arī Matīs Babris, kas ir piedalījies tikko jau dzirdētā hackatona variantā, šajā gadījumā tieši virtuālā sporta hackatona uzvarētājs un, un šī pieredze droši vien arī mums varētu būt pārējiem interesanta par to, kā veiksmīgāk startēt, vai es varu lūgt Matī tev ieslēgt mikrofonu un piedalīties ar savu komentāru. Čau, super, sveiks, ka esi dzirdēt. Cik daudz man ir laiks manam komentāram? Pašam svarīgākajiem droši no, no 5 līdz 10 minūtēm brīvi un elastīgi. Super, tā, es varbūt uzlikšu ekrānā prezentāciju, ja man sanāk, es jums kaut ko jau varu parādīt. Man gan prezentācija ir vienā datorā, un pats es runāju no otra datora, tā kā būs ļoti interesanta kombinācija. Varētu būt, ka tagad jūs redzat, vai ne? Mums ir laba prezentācija. Labu. Un jūs mani vēl joprojām dzirdat, ja? Jā, izstāst, ka dzirdat. Ok, tad praktiski, jā, mani sauc Matīs, es esmu cilvēks, kurš piedalījās sporta hackatonā, bet tā ikdienā daži arī mani pazīst kā tādu iknedēļas radošumu un uzņēmējdarbības nodarbību organizētāju. Un es īstenībā domāju, ka varētu tādu verbālo komentāru, bet es tagad klausoties, ka pirmajam runātājiem bija prezentācija, 10 minūtēs arī uztaisīju jums tādu 5 minūšu prezentāciju par to, kā uztaisīt labu prezentāciju, vai ne? Tieši priekš hackatoniem varbūt, vai ne? Jo viens no tiem pirmajiem likumiem prezentācija īstenībā ir tāds, kur, kur mēs viņu rādīsim un kam mēs viņu rādīsim. Tas nosaka to, kāda viņa būs, tad mums būs viena minūte par teoriju, divas minūtes par izaugsmu un cerams 3 minūtes par rīkiem, kas jums varētu noderēt.
prezentāciju radīšanā. Protams, pats svarīgākais domājot par runu un par uzstāšanos un par kādu cilvēku pārliecināšanu, ko jūs, protams, sakat un darat, ir jau kāda teorija, kas ir bijis pirms mums, un tad, nu, man liekas, tāda pati pamats, protams, ir Aristoteļa logos etos patos, kad runājot, mēs vienmēr pārliecinam cilvēkus trīs virzienos, ka viens ir tas logos, kas ir loģika, argumenti, vai ne, otrs ir patos, kā mēs runājam, cik labi mēs izskatamies, kādas ir mūsu emocijas, vai mēs izklausamies ieinteresēti tajā, par ko mēs stāstam, un tad tas trešais punkts, par ko es biežāk aizmirst, ir etos, jeb credibility un trust, proti, cik ļoti tu esi autoritāte tajā lietā, ko tu runā, kā, vai tu cilvēkiem rada tādu sajūti, ka šis cilvēks zina, par ko viņš runā, un tur vēl, protams, personālais brandings un pārliecinātība, ar kādu pārliecinātību tu runāja, kaut kā tā, vai tu citai, citas ļoti autoratīvas autorus, kā šajā gadījumā Aristotele, vai ne, no tā visa iziet laukā tādi trīs, varbūt, uzvarošie principi, ko es vienmēr cenšos pielietot, prezentējot. Tad pirmais no viņiem, man liekas, ir pats svarīgākais, kas saiet arī kopā ar to etosu, ko parasti mēs aizmirstam prezentējot, proti, ka tava dzīve ir tava prezentācija. Prezentācijas netop hakatonos, viņas top visu savu mūžu, un tajā vienā mirklī, ka tu prezentē, tu kaut kā saliec to uz ekrāna vai vēl kaut kur, bet ir ļoti svarīgi vienmēr, man liekas, izstāstīt to, kā tu esi nonācis līdz tam. Otra, man liekas, vēl svarīgākais princips ir, ka katra uzstāšanās ir treniņš, proti, kas mums bija ļoti labi tajā sporta hakatonā, kad ik pa 6 stundām laikam bija konsultācijas ar mentoriem, un praktiski, kaut arī tas hakatons kopā bija 48 stundas, mēs to savu ideju noprezentējām kopā aptuveni 6 reizes, tātad tā prezentācija, kas gāja galā, jau pēc pirmajām 6 stundām mēs jau radījām gala prezentāciju, un tā viņa tika pieslīpēta. To pašu ideju sauc Riga kajakingu, un varat, ja jums ir kādreiz brīvs laiks vai savas prezentācijas, tā esat var droši iegublēt YouTube, man liekas, tā prezentācija arī nopublicēta, tā, kas aizgāja viņiem. Un tā trešā vieta, kas ir pati svarīgākā, protams, nu, ka vietai un auditorija ir nozīme, tāpēc tā prezentācija, ko mēs dzīves laikā pilnveidojam, savai jau ikā laikam var pamainīt un pieskaņot, teiksim, vai tur būs ekrāns, vai tas ir online, vai varbūt tur būs projektors, kur, nezinu, neredz baltus burtus vai vēl kaut kas. Tā kā, ja, Rainis, kas mainīsies, tas pastāvēs. Visu laiku ir jāmainās. Un tad pats pēdējais, varbūt ar tām trim uzvarošajām pieejām, kas, man liekas, varbūt tāds mazāk zināms vai dzirdēts, ir pirmais, varbūt tāda nolasāmība un informācijas slāņi, proti, kad vienmēr ir svarīgi uzlikt pēc iespējas maz informācijas, jo žūrija lielākoties, ja pats esmu bijis šajā žūrijā, viņi skrien cauri pēm, tā kā, tā nezinu, 20 cilvēki iesnieguši, nu, grūti mentāli uztvert, tā kā 4-5 vārdi uz ekrāna jau dažkārt ir par grūtu, un arī tā jūsu ideja, cik es esmu redzējis, parasti uzvar tādu diezgan vienkāršu konceptu, kad viņš tālāk var attīstīties, bet ja tev ir jāskaidro viņš ilgāk par dažiem teikumiem, tas, ko tu gribi pateikt, tad var būt pagrūti, bet, protams, gribās šo informāciju kaut kur ielikt, vai ne, un tad es esmu pamanījis, ka labi organizētas prezentācijas, kaut vai nezinu, piemēram, jaunais Apple telefons, ko jūs varbūt vēlaties spirt, ka viņiem parasti ir kaut kāds lielais, viens vizuālais tāds uzķērējs, un tad tālāk ir kaut kāda mazāka informācija, tā kā par to noteikti var domāt. Otrs ir, protams, vienots stils, tur daudz nav ko teikt, bet mēģinam būt vai nu ļoti dažādi, vai nu ļoti vienoti, bet lai tas ir tādā vienā virzībā. Un tad pats pēdējais un pats svarīgākais punkts, ka primāri mēs vienmēr pārdodam sevi, ir sevišķi hakatonos, jums ir jārada tā sajūta, ka jūs esat īstais cilvēks, kas realizētu šo ideju. Kāpēc tieši jūs esat vislabākie? Jo varbūt, nu, vienmēr tās primārās šaubas ir, jā, nu, tev ir forša ideja, bet tirgus ir pilns ar uzņēmumiem, varbūt ir kāds, kurš ir daudz labāk atbilstoši šīs idejas realizēšanai. Un tad jūs, un tas atgriežas pie pirmā punkta, ka jūsu dzīve ir jūsu prezentācija. Tajā mirklī jūs minat, ka es jau esmu par šo domājis kopš bērnu dienām, jau autiņos tur, nezinu, spēlējos laivām vai vēl kaut ko, un tad tas ir ļoti svarīgi pieminēt, un to arī uzvarošas prezentācijas bieži min. Manas 10 minūtes ir cauri, bet kas varbūt tāds pēdējais padoms, ko gribētu tos teikt, par tiem rīkiem, ja, kad labas prezentācijas rodas nevis PowerPointā, bet jūsu galvā, un tāpēc vienmēr sākumā ir forši padomāt, par ko es gribu uzlikt uz tā papīra vai uz PowerPoint, un tad pēc tam to tikai salikt. Kaut kā tā, varbūt kaut kādi jautājumi, komentāri, varbūt es pilnīgi nepareizi pats nesīju, un cerams, kad ir okay. Nē, ir tiešām jauka, un paldies, Matija, un es domāju, ka tā īsā vai īsais ātrais jautājums būtu tiešām kā nenobīties, kāpēc piedalīties hakatonā un ar ko sākt. Mm-hmm.
Ok, man liekas, viena no lietām, tas gan ļoti atkarīgs no hakatona tiem uzstādījumiem, bet bieži var iet iekšā ar, nu, ar jaunu ideju vai jau ar esošu ideju. Un abi šie virzieni ir forši, bet esmu pamanījis, ka dažkārt, teiksim, ļoti liels laiks hakatonā paiet tikai domājot par to ideju, ko radīt, un tad nepietiek laiks viņu tā beigās uztaisīt. Un, protams, tā prezentācija daudz pārliecinošāk izstāstīja, ja kaut kas ir tur nu, paprototips pēc vai vēl kaut kas. Nu, tā viedoklis teica, ka bieži jums kāda ideja ir, vienkārši iet pa ielu pēkšņi kaut kāda doma vai ne, nu pierakstam kaut kur. Atzīmējam vai ne, un baigi svarīgi tieši tā pierakstīšanas lieta, vai tas ir blociņš, vai tas ir kaut kāds online noturīgs, un tās idejas jums dzīves laikā krājās, un dažkārt tā ideja rodas, nezinu, sežot tualetē, dažkārt viņa rodas mežā pastaigas laikā, bet tā varbūtība, ka jums vienkārši ikdienā tā ideja pēkšņi uzpeldēs, dažkārt ir lielāka, kā tas notiks hakatonā, kur jūs rīcīgi mēģināt viņu izspiest laukā, un tad tās idejas sakrājam, un tad skatāmies, nāk kaut kāds hakatons vai ne, o, ok, šitā ideja viņam atbilst, un tad mēs ejam iekšā, varbūt jau ir kaut kāda komanda, tas bieži rada to pārliecību daudz labāk, un tev uzreiz ir skaidrs, ko tu gribi panākt, un tad jau tā saruna ar žūri, un nevis ko man darīt, bet kā, teiksim, šie mentori un konsultanti var jums palīdzēt šo ideju maksimāli labi realizēt. Un tāda produktivitātes viedokļa, mums arī ir tādas divu tipu idejas, kas man ir dzīvē gājušas cauri, vienas ir tādas, ko es domāju, es kādreiz saņemšos un izdarīšu. Un tur tas procents varbūt ir 5%, kad es kādreiz, un tas drīzāk ir tā kā, nu, ka paveicās, kad tā lieta notika. Un tad otrs ir tādas, ka tu piesakies, teiksim, kaut kādā tur institūcijā, inkubatorā, akceleratorā, vēl kaut kur, kur ir liela daļa cilvēka, kas tev saka, jau ir jāuztais, kur ir deadlines, un tad tam tā varbūtība, ka viņš notiek ir jau, nu, pie 80%. Tā kā es teiktu, ka tas arī, man liekas, labākais iemesls piedalīties hakatonos, ka tas jūs tiešām pamudinās realizēt to, ko jūs vienmēr esat gribējuši izdarīt. Un tur būs čupa ar cilvēkiem, kuru primārais darbs būs dot visu iespējamo atbalstu un informāciju, lai tas notiktu. Un tāpēc arī ir jāpiesakās. Un par to baili, ka varbūt nesanāks tik labi, tur bija tas pirmais padoms, kad visa jūsu dzīve ir prezentācija. Un tas strādāja tādā ziņā, ka ļoti bieži šie startupi un inkubatori, jūs iet cauri vairākiem. Jūs pirmajā iesniedzat, dabūnat konsultāciju, nesanāk labi noprezentēt, iet uz nākamo, bet jau jūs ejat ar kaut kādiem komentāriem, ko jūs atceraties, kas nepatika, kas nestrādāja. Un tā, teiksim, jā, es noteikti daudz vairāk inkubatoros esmu zaudējis vai neuzvarējis, kā tajos, kuros man ir sanācis, bet katra tā zaudēšana varbūt ir pati lielākā mācība, ko var dabūt, jo tieši tie komentāri, ja jūs tiešām uzklausat, jā, tā laikam būtu svarīgākā doma, ar kuras varētu beigt savu sarunu vienmēr klausaties mentoros, viņi tiešām cenšas jums palīdzēt. Un ja jūs to izpildīsiet, jūs uzvarēsiet plus mīnus. Tā kā tā. Paldies, Lāsts, par iespēju padalīties. Jā, liels paldies Matijam. Droši vien, ka arī var pieteikties droši pie Matija par arī kā mentoru laba, kas tiešām ir daudz dažādu pieredzi var dalīties. Tāds daudz multimākslinieks, kas daudz daudz var pieredzēt. Tā kā liels paldies Matijam, droši arī vēl ir kādi jautājumi, var pieteikties ātrus kādu jautājumu ieslēdot savu. Jā, vēl laikam divas minūtes mums īstenībā ir skan. Jā, vai paceļot roku, ja kādi ir kādi ātri jautājumi, varbūt arī Edgaram ir kādi komentāri, un droši var ātri pieteikties. Man ir komentārs, tas, ko Matijs noslēpa savā prezentācijā, tas, ka viņš ir ļoti aktīvs turisma jomā, jā, un Matijs, mēs viņu satikāmies, viņš man stāstīja, ka viņam ir 70 startupi, jā, sākti, jā, kā kuram sokās, bet dažiem ir, okay. Es, protams, negribētu tagad Matiju vietā runāt, bet tā kā mums ir daudzi novadu pārstāvi, pašvaldību pārstāvi, es domāju, ka kontekstā ar to, ko Eva teica, ar šo turismu hakatonu, es iesaku pasakot visiem internetā, RTABA, Rīgas turisma attīstības biroja Facebook lapā, kad tiks izsludināts datums, jo šobrīd viņi gatavo nolikumu, un kā man Jānis teica, Jēnzis, tad ir laipni aicināt ne tikai Rīgas uzņēmēji, bet arī novada pie Rīgas uzņēmēji piedalīties, zinot, cik tomēr mēs visi esam saistīti pie Rīgu un Rīgu, un es, kā es teicu, negribu Matiju vietā runāt, bet es domāju, ka Matijs neatteikt, ja viņu uzaicinātu kādā novada zoomā pie uzņēmumiem iedrošināt, tieši pastāstīt kādu tehniku, 10-15 minūtes. Jā. Super. Līdz 9. jūlijam, tad es pazūdu jūrās projām. Jā, līdz 9. Labi, Matija, paldies tev liels. Paldies tev arī. Bija ļoti interesanti, manuprāt, ļoti koncentrēti, un arī tu pats biji piemērs tam, kā ir jāveido prezentācijas. Ašībā no manis.
Jā, labi, ka deadlines, vai? Tagad bija deadlines līdz sarunas sākuma mums taisīt prezentāciju. Arī 5 minūtēs var ātri kaut ko samest. Tā kā nevienmēr tur jāmeklē stundām fonti un bildes, var vienkārši ielikt un arī strādā. Es Matiem aizsūtīju to pieteikumu 10 minūtes pirms viņa prezentācijas. Labi. Tā, tad es pārņemu Sabīnu. Labdien Jā. Visiem. Labdien visiem, kas mani pazīst, nepazīst. Ar lielu daļu no jums es esmu ticies telefonu sarunās un patiesībā izbaudījis. Un es mazliet varbūt no savas puses pastāstīšu par to, ka te mazai jautrībai. Kad Eva runāja, es ieraudzīju, ka bildē es esmu parādījies. Un tas vīrietis simpātiskais uz velospēda no aizmuguras. Tas esmu es, ja tas pilnīgi nejauši. Un vienkārši tad šis varbūt tāds kā kontekstā ar to, ka ir jādalās ar visu, ko mēs pamanām. Ja, un tas varbūt tas, ko mēs latvieši baidamies. Un tas ir viena no kaut kādām sadarbības formām. Kautrējumies. Bet runa būs par local flavors. Tātad tas, ar ko mēs pēdējos mēnešos esam nodarbojušies, un Sabīna ir nodarbojusies jau daudz ilgāk, es tik piesaistīts veikt šo te izpēti, ja, kura faktiski rezultējās apmēram 50 sarunās ar dažādiem uzņēmumiem un organizācijām, kuras mums iesniedza pašvaldības, balstoties uz 3 kritērijiem. Tātad sociālā kapitāla veidošanas potenciāls, ilgtspēja un radošums, tur, protams, virkni citu apakš šo te kritēriju, bet nu, tie bija 3 galvenie, pašvaldības mums iesniedz vairāk nekā 50, bet mēs vairāk fokusējāmies uz tādu, varbūt, tuvo pierīgu, ja, jo no vienas puses mums tas likās interesanti, divi iemeslu dēļ, jo tas ir tāda, tā ir tā vide, kurā viss vēl joprojām mutuļo, burbuļo un tur viss mainās un tās sociālās, ģeoloģiski izsakoties, sociālās lietas nav varbūt vēl atzisušas un cilvēki strādā Rīgā, tie, kas dzīvo pie Rīgā un dzīvo savukārt pie Rīgā, tie, kas strādā. Un otrā lieta, kāpēc mums tuvā pie Rīga likās interesanti, tāpēc, ka Rīgas turis bieži vien pārlec pāri tuvai pie Rīgai, domājot, tas ir tik tuvu, ja labāk tad Sigulda. Vai uz Rundāls pili, ja, un tad tā tuvā pierīga varbūt ir tā, kas tādā pastarīts lomā. Te ir tāda īsa uzmetums par to, kā šie te 50 local flavors, ja tā var nosaukt vietējās garšas, redz šīs te turismu plūsmas. Nu, tās sarkanās varbūt tas ir skaidrs, kur tie turisti virzās, bet mums bija interesanti pastīties, kā starp novadiem notiek šī turismu plūsma un nu, piemēram plūsmu uz Salkrastiem no Rīgas, nu, viņa ir dabiska, bet mēs sarunās jūtām, ka turismu plūsmu no Salkrastiem iet uz Siguldu, bet, piemēram, neiet pretējā virzienā. Ja, un tas mums lika uzdot jautājumus, kas tad ir šī iemesla. Un tam līdz vēl nu, loģiski, droši vien tas, ka liela plūsma iet uz Jūrmalu, bet no tā iegūst, piemēram, arī gan Mārupi, gan Babīti, jo tad turisti paķer pa ceļām šos te objekts, vai arī Rundāls pils ietekmē Baldones, Ikšķilis, šos te apmeklējumu plūsmas un tam līdzīgi. Labi, skriesim varbūt uz priekšu, mazliet pie profila, tā tad tikai 36% no respondentiem turismus ir pamatnodarbošanās. Respektīvi tas, ka viņi 36% citi neko nedara, tikai nodarbojas ar šo turismu produktu. Droši vien tas arī ir iemesls, kāpēc cilvēkiem vieglāk pielāgoties šīm izmaiņām. Vēl interesants mums likās, ka 54, respektīvi vairāk nekā puse, ir nesen pārcēlušies no Rīgas, bijuši Rīgas iedzīvotāji. Daļai, protams, no viņiem ir kaut kāda vēsturiska saikne ar to novadu, kurā viņi ir apmetušies, ja, bet bieži vien šis te motīvs pārcelties ir tieši nodarboties ar ko savu turismu produktu vai mairažošanu. 27% ir vietējie novada, 13% no citas vietas Latvijā, kas nav pierīga, un 4% no kaimiņu novada, divi ārpus Latvijas. Nu, tas faktiski viens respondents ir bijis no ārpus Latvijas.
nospiedošu sieviešu pārsvars starp tiem līderiem, ja, kas tiem personībām, kas ar ko man bija iespēja runāt, un vai arī telefona numurs parasti, kur sazvanu, tad ir gandrīz 2/3 ir sievietes, un vispār turismu jomā ir novērots, ka tas ir tāds sieviešu, negribas komentēt to, neesmu sociologs, bet iespējams kaut kādu viesmīlību padodas labāk, varbūt sievietē nekā vīrieši. Bet te, protams, arī ir lietas, pie kā varētu strādāt, ja varbūt iesaistot vairāk vīriešu nozarē. Ja, vai. 50% vairāk nekā puse ir ģimenes uzņēme, respektīvi darbojas tikai ģimene, 16% nosauc vienu cilvēku armiju, ja viens cilvēks dara visu. 11% ir uzņēmumi, kuros ir ģimene plus kāds darbinieks vai sezonāls vai pastāvīgs. Mēs sākumā domājam neiesaistīt pašvaldību valsts organizācijas, bet beigās dažas likās tik garšīgas, ka mēs viņus tomēr iekļāvām un 9% biedrības tika apskatītas. Te nedaudz pēc tās metodoloģijas, ko mums sagatavoja vadošais partners, mums bija jājautā arī par piedarību novadam un te varbūt es varu pakomentēt tos 12%, ka novada dažkārt bija 73% jūtās piedarīgi konkrēti novadam, kurā viņi darbojās, 15% jūtās piedarīgi kaimiņu novadam, tas bija par saistīts vai ar izcels, vai ar to, ka viņu produkts atrodas tuvu, teiksim, piemēram, Ogrei vai Siguldai, un tad viņi vairāk jūtas piedarīgi šim novadam un jūt arī turismu plūsmas no turienes. Un 12% apmēram katrs 7. vai 8. Jūtās, drīzāk nebija nejūtās piedarīgs novadam, bet gan kādai konkrētai vietai novadā. Ja uzskatot, varbūt novada par lielu. Varbūt tas arī, kas ir tuvai pierīgai raksturīgi, ka mēs jautājam par kopienām, kas bieži vien varbūt nebija īsti saprotams, kas ir kopiena un kā to raksturot, un tur bija varbūt viss tāda, viss sarežģītāk, bet 40% atzina, ka ir kopiena novadā, bet tomēr tā ir sadrumstalot lokalizēta vai pēc kādas pazīmes sadalīta, kas bija ļoti interesanti, bet laikam arī loģiski, gandrīz 40% runāt par kopienu sacīja, ka viņi dzīvo un darbojas Rīgas guļam rajonā, ja tieši tādus vārdus izmantojot, apmēram 40%. Un 20% uzstika kopienas novadā nav kā tādas. Par tām odziņām, ko mēs meklējām, un kas arī bija šī metode, kas pamatā, ja, divas lietas, ko mēs meklējām, viena, ko minēja Sabīna, šīs sadarbības piemērus, sadarbības formas, kas ir vispār zināms, ja, ka turisma potenciālu un šo te efektivitāti lielā mērā ietekmē sadarbība, tāpēc, ka turismu produktu atšķirībā no citām uzviedrības formām nenodarbojas tikai ar savu pakalpojumu sniegšanu, viņi arī ir bieži vien kā pašo novada identitātes, sociālās aktivitātes, apvienot cilvēkus, ja, uzlabo šo dzīves līmeni, ja, restīt, pilda daudz plašāku funkciju klāstu nekā ierasta uzņēmējdarbība, un to arī jāapskata ir savādāk. Un šī sadarbība bieži vien ir arī šīs kvalitātes pamatā. Tātad lielākā daļa no šiem te garšīgajiem turismu produktiem, ja tā var teikt, piedāvā iespēju apgūt jaunas prasmes, nedaudz vairāk kā puse veidoja publiskus pasākumus, ja tas ir lietas, ko mēs tālāk nodosim, ieteiksim, mēģināsim attīstīt, veicināt, ja, ka tas ir tās pievienotās vērtības tūs produktiem, kas ļauj konkurēt un izsisties. Iespēja apgūt jaunas zināšanas, ja tā skaitā kompetenci izglītības atzīmēs konfilāde, kas būtiski ja, domā par to, kā iedot ne tikai zināšanas, bet tādas, kuras var transformēt ja, kaut kādos reāli profesionālajā izglītībā, piemēram. Un kas ir ļoti interesanti, tad ainaviskais un dabas fons, tad 45% daba bija daļa no turisma produktu pieredzes. Ja, šie produkti varētu iztikt bez dabas, viņi tāpat varētu eksistēt, bet 34% daba bija neatņem turisma produktu sastāvdaļa. Ja, kā Kazām laukos, kur izmanto baldons šo te dūņas savu produktu izgatavošanu, milža trasa, kur atrodas Zilajos kalnos, izmanto kokus un reljefu,
un balošu kūs bānītis, kurš bez dabas būtu vienkārši bānītis. To, ko minēja Jānis un Eva, tad nospiedošu pārsvars ir kultūras turismu, par dabu mēs jau runājam. Tas varbūt Latvijas turisma stratēģijas attīstības koncepts ir tāds, ka veicinā darījumu un veselības labības turismu, un ar to tad mūsu local flavors neveicās tik labi, īpaši 7% tikai veselības labības, tie ir apmēram 4-5 uzņēmumi, kas nodarbojas ar šo, un var piedāvāt. Darījumu turismas katrs piektais, ja, tad tā arī lieta, pie kuras droši nākotnē būtu vērts strādāt. Digitālā vide, ja, tas, tur es sajūtu tādu pozitīvu, ka 4 no 5 novērtē, ka digitālā vide ir svarīga, bet nebija apmierināta ar kvalitāti savas digitālās vides un 50% saprotot, ka ir jāuzlabo, bet neredzēja iespēju, tad tas arī droši vien kaut kāds virziens, kurā nākotnē būtu jāstrādā. Te ir lietas, ko atbalstīja no pašvaldību puses uzņēmi, ja, un informatīvais atbalsts, tad te ir būtisks būvniecības saistītās dokumentācijas sagatavotas daudzi lielie savus novada pašvaldības par to, cik ātri un glūti tas notiek. Salīdzinot ar, piemēram, Rīgu, kur, kā mēs redzējām, 50% bija kaut Rīgas pieredze, kuru tās lietas neiet tik ātri. Un te mums ir lietas, ko sagaida no pašvaldības. Nu, varbūt te nav nekas tāds baigi unikāls, bet tas, ka 15% atzīmē, kad 7. Ka gribētu aktīvāk pašvaldības iestāju tīklošanās pasākumu veidošanā un iespējā uzzināt, jo tā kā statistika norādīja, vairāk kā pusi uzņēmumi ir ar Rīgas saknē, varbūt viņiem nav tik viegli iekļauties vietējās kopienās, tad droši vien pašvaldības varētu un arī mēs droši vien veicināt šo te tīklošanos, kas arī tiek darīts noteikti. Jā. Un tad par sadarbību mēs te atradām ļoti daudz interesantas sadarbības piemērus, jā, piemēram, Ropušu Garkalns partnerība, Veikals Cukurs formā, piemēram, Vulfskunds. Es te varbūt ne visas precīzi sarakstīs tos nosaukums, bet doma ir skaidra, lielvārdas dalīšanās ar skolēniem arī bija ļoti interesanti. Tad parādīšu vienu lielvārdas sadarbības piemēru, kur izdevās uzzīmēt no sarunām, ja, un ir divas pašvaldības, pat labi, lielvārdi godīgi sakot ir tāds unikāls piemērs. Tā ir tāda jau atdzisusi, varētu teikt, pašvaldība, gandrīz visi pārstāvji, tur jau dzīvo paudzēm ilgi, un tā sadarbība ir veidojusies gadiem, un tad, kā mēs redzam, tā sadarbība ir ne tikai novada ietvaros, bet arī ārpus novada, un pat tā ar tāliem novadiem, un, ar, un tā saucamo trīskāršo spirāli, ka tā sadarbība tiek veidot ne tikai ar uzņēmumiem, bet arī ar nevalstiskām organizācijām, pašvaldību un turisma aģentūrām, ja, kas šeit ir minēts, skaisties kā tie jaunie rakursi, ar lauku ceļotāju, ar Ziedu zemi, respektīvi viņi ir satīklojušies, cik vien cieši iespējams. Un tāpēc, tas varbūt ir iemesls, kāpēc viņiem tās lietas ir iet tik labi, nesoties to, ka viņi ir viena no tālākajiem novadiem tādā mūsu pētījumā. Un tad es gribēju noslēgt ar to, ka vēl diviem cipariem, ka tikai viens respondents izskatīja iespēju, bija piekusis un izskatīja iespēju pārdot savu biznesu, pārējie visi, ja, nešaubījās ne par ko un bija ļoti pozitīvi. Un patiesībā es ļoti varbūt uzsūtu šo pozitīvo enerģiju un man ļoti patika šīs sarunas un tiešām bija ļoti pozitīvs. Tā, un tagad mums Sabīne izstāstīs, kas mums notiks tālāk. Es ar jums no jums atvados, ja ir jautājumi, tad droši rakstiet, mēs esam atvērti. Jā, paldies Edgaram, un mazliet varbūt arī paskaidrot, šis iestarpinājums tiešām ir tāds kā skaidrs tāds apkopojums no tā, kāda šī sarunas ar mūsu reģionu. Turismu produktu sniedzējiem, pakalpojumu sniedzējiem ir kāds tas kopsavilkums no šīm sarunām veidojās un arī tā galvenā
ideja, kāpēc tas viss tika darīts, tiešām mēs esam ieinteresēti un gatavi mēģināt un atbalstīt un veicināt reģionālo sadarbību. Un otra puse arī, ka mēs meklējam un mēģinam atrast gan to reģionu kopējo garšu, gan arī to, kas tiešām vēl snauž un varbūt arī nesnauž un patiesībā ir ļoti, ļoti aktīvi un veiksmīgi turismu produkti, kur vienkārši nav tik labi zināmi gan galvaspilsētas pusē, gan arī varbūt visur citur reģionā, bet kaut kādā vairāk lokālā vietā, bet patiesībā ļoti veiksmīgi attīstošies produkti. Un mēs turpināsim tad ar pieciem tādiem skaistiem, veiksmīgiem stāstiem, un tie ir tie, kas ir šodien mums stāsts programmā, bet nemazums būtu vēl stāsts, ar ko dalīties. Es došu tālāk vārdu vienam no šiem te pieciem veiksmīgiem stāstiem un interesantiem iedvesmas stāstiem. Ar Sigulda Adventures vadītāju ir Ivaru Beitānu, mēs turpināsim. Un šeit šis akcents, ko es varbūt mazliet arī atgādināšu, mazliet pastāstot arī Ivaram, kas jūs esat, kur jūs esat, kā jūs darbojaties. Un arī par to tieši vairāk, kā digitālais mārketings palīdz tiešām piesaistīt klientus īstajā vietā, īstajā laikā. Un vēl visu ko citu arī droši komentēju to, kas jau šodien dzirdēts, un arī turpinot par tiešām, jā, ja ko, kas vēl jūtam, ir svarīgs. Un mazliet jau piesakot arī, lai var gatavoties Gundaga ar kolēģi par Wolfskundes pieredzi, tā kā tas būs tas, ar ko mēs turpināsim, bet sāksim tad arī var lūdzu vārds ievēt tev. Jā, nu sveiks visiem. Tas, ko mēs darām, ir dažāda veida unikāli pakalpojumi pārsvarā Siguldā, bet ne tikai. Savā laikā mēs sākām ar lekšanu ar gumiju, tas bija 28 gadus atpakaļ. Nu, sākām, tā arī mierīgi tur dzīvojām kaut kādus gadus 15, neko īpaši nesatraucoties, jo mums bija unikāls produkts. Un cilvēki brauc pie mums speciāli tur lekt no visu rienas. Jā. Tad, ja nemaldos, tas jau cik gadus atpakaļ vairs neatceros, bet tad parādījās ja sociālajā tīkla un nu, man izdevās satikt vienu diezgan tādu interesantu marketingu cilvēku. Viņš teica, nu pamēģina tur kaut ko padarboties. Mēs izveidojām vienu no pirmajiem, droši vien Latvijā mums bija sociālais profils Facebookā. Un nu, izveidot profilu, protams, nav liela māksla to jebkurš, diezgan ātri. Un kā dabūt klients tajā profilā? Toreiz vēl nebija pat maksas reklāmas iespējas Facebookā. Un tas, ko mēs nolēmām darīt, īstenībā diezgan liels tāds skandāls, mēs nolēmām uztaisīt akciju, kur cilvēki var lekt pliki ar gumiju. Ja? Nu, un, principā, diezgan nu, tā varbūt divdomīgs pasākums, bet piesaistīja uzreiz diezgan lielu uzmanību. Momentā bija ļoti daudz sekotāji. Un, teiksim, nu, diezgan ātri mēs savācām 30 tūkstoši sekotājus Facebookā mums. Ja? Daži no šiem te video, kas toreiz tika nofilmēti, jau laikam, nezinu, 10 gadu vai cik atpakaļ, ir ar miljonu skatījumiem. Protams, nu, jautājums, kas viņi skatās, tas cits jautājums, bet tas, kas sasniedz rezultātu, viennozīmīgi. Nu, tā bija tāda pirmā asins garša, ka mēs sajūtām, ka to var darīt un ka šis te sociālais profils riktīgi palīdz biznesam. Es vienkārši dažas skaidrs jums tā kā minējuši, lai jūs saprastu, ko tieši tas dod. Pirms Facebooka mums bija diezgan stabili klientu bāze aptuveni ap 1000-1500 klientiem sezonā. Ja? Mūsu cena toreiz bija aptuveni 25 eiro mūsdienu naudiņā, toreiz vēl lati bija. Ja? Tad mēs no šīs cenas aptuveni apgrozījums vasarā bija 37 tūkstoši bija apgrozījums pār gumiju lekšanu. Pēc Facebooka, ja, kas notika, mēs tad kopš šīs te pliku akcijas mums ir apgrozījums 4000 klienti sezonā, cena mums ir 60 eiro, līdz to teiksim mūsu ieņēmumi apmēram 240 tūkstoši no gumija lekšanas tikai. Ja. Ja mēs pastāmies uz, teiksim, nu visi uzņēmējušie cedošie uz kaut kādiem peļņas radītājiem, tad toreiz no tiem 37 tūkstošiem apmēram 20 tūkstoši bija peļņa, šobrīd no 240 tūkstošiem peļņa ir 200 tūkstoši. Ja.
Līdz ar to, tas faktors ir 10 reizes darīt vai nedarīt sociālos tīklus, tas ir tieši 10 reizes starpība. Ja? Tas bija tāds nu, veiksmīgi, ka mums tas iznāca sākumā izdarīt, bet kopš tā laika esam ieguvuši diezgan daudz tādas labas atziņas. Ja? Un, nu, katru, principā, nevar teikt, ka kāds speciālists tur sociālos tīklos, jo pirmkārt sociālajie tīkli mainās. Ja? Facebooks šobrīd vairs nav trendīgs, ja, teiksim, ir citos platformās jāsāk reklamēties. Otrakārt mainās arī paudzes, mainās arī veidi, kā tu to pasniedz. Principā visu laiku ir jābūt tādā zināmā kustībā, visu laiku ir jābūt cilvēkiem, kas ar to nodarbojās. Manā gadījumā, tā kā es sāku, man bija viens palīgs, vērnības draugs, viņš tur nofilmēja tos klikos, ka tur lec, ja, un samontēja. Tas bija mans pirmais darbinieks, ja. Pēc tam mēs tā kā viņa, tā kā tas viss labais gāja, viņš tur palika, pēc tam nāca nākošais cilvēks, tas bija tā kā, viņš sistemātiski šo te visu reklāmu uzturēja, atgādināja, ja, jo, ka jūs zināt, reklāmā nav tā, ka tu uztais vienreiz reklāmu, un tas strādā vienmēr. Tev regulāri jāatgādina, līdz pat, nu, principā katru dienu jāatgādina, lai tu dabūtu šo te pirkumu, ja. Tad nu, nākošais līmenis, kas jau bija tagad, pirms krīzes, man jau ir producents, man jau ir video filmētāji, ir montētāji, kas jau tad normāla marketinga aģentūra, kas strādā uz manu biznesu. Nu, lūk, tas gumi lekšanai tikai sākums, jo pēc tam mēs tad uzbūvējam aerodījumu, tur bija liela publicitāte, liela sakala cilvēka, tur masas un tā tālāk. Tad mums ir vēl viens veiksmīgs ļoti projekts ir Zērlis Siguldā. Ja? Un, principā mēs katru gadu liekam klāt jaunas pakalpojumus, pagājuši gan mēs supnomu pielikām klāt, elektriskos velosipēdus divu gadu atpakaļ pielikām klāt. Un, principā tas, ko mēs darām, mēs veidojam tādu, pats priekš sevi mēs definējam, kad Adventure Hub, ja, respektīvi vieta, kur ir ļoti daudz unikāli citur neesoši piedāvājumi vienkopus. Ja. Un tad tas pozicionējums īstenībā ir ļoti svarīgi, kā jūs sevi pozicionējat, kas jūs esat tādī potenciālā cilvēka, smadzenēs, uz kuriem viņi brauc. Ja? Un, tas strādā. Mums, ja runāju par klientu teiksim, to pīrāgu, mums ir apmēram 50% ir Latvijas klienti, apmēram 15 Igaunijas, 15 Lietuvas, ja? un tas, kas tur paliek, 20% vispārējā pasaule. Tas, ko gribu pateikt, mūsu sociālajie tīkli, viņi aizsniedz ļoti tālu, ja. Ir cilvēki, kurus es personīgi parunājos ar šiem te klientiem, viņi brauc, piemēram, no Maltas brauc speciāli lekta gumī. Ja, un viņš vienīgais viņa mērķis nopirkt biļeti, atlidojas no lekta gumī Latvijā, ja. Bet ne jau tāpēc, ka gumī lekšana ir svarīgākais. Svarīgākais ir, kā tu viņu iepako, ja. Un teiksim, nu nevajag kautrēties būt skandaloziem, tas tā mana filozofija. Nevajag kautrēties pasniegt visu pārējo, kas Latvijā ir forši. Ja? Kas Latvijā ir forši? Teiksim? Man ir šis aerodījuma biznes, un man vienmēr ir jāstāst, kur ir Latvija. Ja? Tur visi, jebkurš cilvēks tur aznieks, viņš nekad nav dzirdējis, tur ķīnijas nezin, kas ir Latvija. Ja? Un tad vienmēr šis, tas, ko minēja kolēģis par tām prezentācijām, man ir jāprezentē valsts, kas ir Latvija. Ja? Un nu, varbūt atkal kādu skandalozu lietu pateikšu, nu, ne jau visiem tur interesē, tās skaistās lietas, tur arhitektūra, un tas nu, ļoti maz tie cilvēki ir, kas ir tādi kulturāli advancēti. Ja? Cilvēkiem vajag vienā teikumā pateikt, kas ir Latvija. Ja? Un es visbiežāk izmantoju šo te, Latvijā bija tāds festivāls Go Blond. Es viņiem saku, gribiet zināt, kas ir Latvija, divi fakti. Latvijā ir Guinnessa grāmatā ar to, ka mums visvairāk sievietes proporcijā pret vīriešiem. Ja? Par cik mani klienti parasti vīrieši, viņiem tas ļoti uzreiz ieinteresē. Ja? Es saku, iegulgāju Go Blond, un tu, principā, redzēsi, kas ir Latvija. Ja? Ļoti labi strādā. Ja? Tā kā šis te Latvijas, es gribētu teikt, seksapils, tas ir labs produkts. To vajag tirgot. Ja? Manos biznesos mani pircēji ir pārsvarā 25-35 gadu vecuma grupā. Tie ir kā reiz, teiksim, es viņus sauc par tādiem produktīvā vecuma vīriešiem, ja? Kuriem tas ļoti interesē. Ja? Un tas ļoti labi strādā. Tā es pienācu pie vēl vienas nianses, kas ir svarīgi ir svarīgi, kādas vērtības tad mēs šajās te, sociālajos tīklos pozicionējam, kas vispār mēs kā pakalpojums, kādu vērtību mēs sniedzam šim te klientam. Ja? Es sāku ar tādu skandālu, ar to pliko lekšanu, bet nu, stāsts nav par to, tas bija tikai vienkārši, lai savāktu cilvēks. Ar to tu nevari dabūt pirkumus, tas ir vienkārši foršs topiks, ko pastīties. Bet, lai dabūtu pirkumus, ir svarīgi
ieiet tā cilvēka smadzenēs, ja, un mēģināt uztvert viņa vērtības, viņa vajadzību. Ja. Teiksim, ledzot gumītiem cilvēkiem ir svarīgi būt ekstrēmiem. Ja. Viņiem tad svarīgi būt ekstrēmiem, svarīgi būt pārsteidzošiem. Ja. Savukārt citiem cilvēkiem, kas brauc, piemēram, ar elektriskiem velospēdiem, viņiem cita vērtība. Viņiem vajag smuku dabu, tur takas, ja, tur, viņiem vajag skaistumu, ja, respektīvi tā, tas saturs ir dažāds. Viņi nevar būt vienāds. Ja. Minēja jau tās seksīgās meitenes uz velospēdiem, tas noteikti uzrunā kaut kādu klientu grupu, inovāciju uzrunā, ja, drošību uzrunā, sapņa piepildījums uzrunā. Tad šita filozofija, viņi nevar tā kā tālu nolikt plauktiņā un gaidīt, ka kaut kas notiks pats pa sevi. Viņi visu laiku ir jākomunicē. Ja. Un mans darbs, kā šīta uzņēmuma vizionāram, tieši ir tas, ka es šiem marketinga cilvēkiem visu laiku atgādinu, kas tad ir mūsu vērtības. Ko tad mūsu klients īsti grib no mums, ja? Nu, lūk. Tad es varbūt tādas praktiskākas lietas pierakstīju, ko gribu jums padalīties, ja? Tad, kad reklāmas lieku, ir jāsaprot, ka sociālajie tīkli ir tikai viens no komunikācijas kanāliem, ja? Šie te komunikācijas kanāli ir ļoti dažādi un, principā, viņas jāizmanto gan arī visus, ja? Vides reklāma ļoti svarīga, ja? YouTube ļoti svarīgs, SEO, tad web lapas optimizācija, lai jūs varētu atrast vispār, tas ir ļoti svarīgi. Ja? Žurnāli svarīgi, radio svarīgs. Ja? Katrā kanālā tu aizsniedz kaut kādu citu klientu, viens ir impulsīvais, kas iebrauc siguldā un ieraudzīgi, kad ir tāds, piemēram, zēglis, ja? Otrs ir kaut kāds radio, kas uzrunāja jauniešu un viņi vispār sagribēja, uzzināja, ka kaut kāds tāds pasākums ir. Ja? Tad ir svarīgi saprast, kas ir tavs klients, un kur viņš ir. Ja, tad, ja jūs to nesapratīsiet, diezgan grūties marketingā, viņš nebūs efektīvs. Un kas tam cilvēkam interesē? Kādā valodā viņš runā? Kādā vecumā grupā viņš ir? Kāds ir viņa sociālais status? Ja? Es diezgan tā nu, mēģinu detalizēt iedziļināties šajās lietās, tad, kad mēs liekam kaut kādu reklāmu, kaut kādā pašā Instagramā, Facebookā, mēs targetējam reklāmu. Ja jūs vienkārši ieliksiet reklāmu, piemēram, nezinu, man tur ir viesu nams, un es gribu, lai visu Latviju par to uzzina, nestrādās. Tāpēc, ka tas tā kā, nezinu, bija tāds salīdzinājums, tā kā ar bisis šaut pa zvirbuļbaru, ja? Ja, nu, tu varbūt vienam trāpīsi uz labu laimi, ja? Tas tā nav. Tas, kā mēs darām, mēs nodefinējam vecumu precīzi, kurā mums tas cilvēks ir, tad interešu grupas nodefinējam precīzi, kas tad tieši viņam interesē, teiksim. Vai viņam ir... Es parasti lieku tādā, manā gadījumā adventure travel, ja, tad viņam interesē piedzīvojums, interesē daba, interesē atpūta ārpus Rīgas. Ja. Tad es skatos, kur viņi ir. Teiksim, mēs ļoti izmantojam, teiksim, es zinu, ka pusi no Latvijas dzīvo Rīgā, mēs Rīgu targetējam, piemēram, un svarīgi, kad mēs tu reklāmu liekat, piņemsim. Es zinu, ka man piekdienas, sestdienas svētdien būs pasākumi Siguldā, tad es sāku no trešdienas, no šodienas es lieku maksas reklāmu un sāku viņus masēt. Visi rīdznieki sāku masēt ar reklāmu. Un mēģināt targetēt tieši viņu intereses. Ja? Piemēram, ja laiks ir slikts, tad es saku, hei, varbūt sēdien būs labs. Ja? Nu, arī uzķert to, tā teikt, tu nevar uztaisīt reklāmu, kas der visos gadu laikos vai visos, pat visā vasaras dienās viņš nebūs vienādi. Ir jānoķer vietējā aktualitāte. Ja? Cits piemērs, piemēram, Saldsgrīvā pozitīvus. Ja? Tad es saprotu, ka pozitīvusā ir mana vecuma kategorija, manu interešu grupa, teiksim, jaunieši, kuri ir atbraukuši uz vienu konkrētu vietu Saldsgrīvu, un viņi tagad tur tusē. Ja ne? Ko es daru? Es ielieku Instagramā Saldsgrīvā pozitīvas vietu, un apkārt Saldsgrīvas tam tai vietai, visi izskaitot visus tos viņus, tās telšu pilsētiņas tā tālāk, tā ka viņi ir brīvā brīdī, viņam neinteresē mūzika vai kas, tad viņi saņem manu reklāmu uzreiz. Ja, bet viņi varbūt neatbrauks tajā dienā, bet viņi tiek uzrunāti tajā laikā un pareizā auditorija tiek uzrunāta. Vēl praktiska lieta, ja. Ne visas reklāmas, ne visas idejas, kas jums ienāk galvā, viņas ir veiksmīgas un visbiežāk viņas ir neveiksmīgas, ja, viņas nestrādā. Jums ienāk forša ideja, jūs uztaisat production, tur sagatavojat smuku video un saprot, ka vienkārši nav adevis, ja. Veids, kā mēs to darām, mēs ieliekam sākumā testu, mēs uztaisam reklāmu, ieliekam, nezinu, tur 10 eiro, pamēģinam uz vienu dienu. Kāds ir šis te response, respektīvi, cik daudz no šīs reklāmas, no katra dolāra, ko es ieguldīju, cik daudz dabūnu klikšus. Ja? Ja man ir mazāks koeficients pa 10, tā šī reklāma ir neveiksmīga. Ja?
principā nav jēgas tādu reklāmu likt, jo viņi ielika dolāru un dabūna vienu klikšķi, tas ir garām. Ja? Vismaz reiz 10. Veiksmīgas reklāmas strādā reiz 20, pateiksim. Pa 5 centiem viens klikšķis, tas ir forši. Ja? Lai dabūtu šos klikšķus, vēl viena praktiska lieta. Ja? Svarīgs scenārijs, kā jūs taisat to reklāmu. Ja jūsu reklāma sāksies pēc mākslas filmas scenārija, ja, tas ir pilnīgi garām, tas nestrādā. Tātad ievads, iztirzājums, nobeigums, kulminācija, tas viss ir sen aizgājis. Cilvēkiem ir laika deficīts un cilvēkiem ir uzmanības deficīts šobrīd. Ja. Cilvēki ir gatavi ļoti ātri saņemt informāciju un, principā, aizmirst viņu tikpat ātri. Ja. Tad tas, kā mēs darām, mums jānoķer pirmajā sekundē vai divās uzmanība. Ja tu pirmajā sekundē storijā nenoķer uzmanību, viņi tev pāršķir swipe. Tevis vairs nav, jā. Visu tavu naudu, ko tu iztērē, ir bezjēdzīgi iztērēt nauda. Tad pirmajā sekundē jābūt pārsteigumam, skandālam vai kaut kam tādam, kas noturēs vispār uzmanību, lai tu vispār turpinātu skatīties. Jā. Tālāk tev tā uzmanība jānotur. Visas tās 15 sekundes, cik ir storijas, tev jānotur. Un beigās tev jāiedot tas message, ko tu īsti gribēji pateikt. Tā ir baigi smalkā lieta, mēs vēl joprojām to nemākam, bet mēs tā teikt, cenšamies to izdarīt. Ja? Vēl praktiska lieta. Angliski saucās sense of urgency. Ja? Tad dari kaut ko tagad, citādi būs pa vēlu. Ja? Tā ir tā loģika. Ja jūs dodat, piemēram, kaut kādu atlaidi, bet viņi ir, teiksim, no, nāc visu vasaru, dabūna 5% atlaidi vai 20%, tas nestrādā, tas arī garām. Viss pa tiem aizmirsīs. Bet ja tu saki, nāc, dabūs atlaidi divu dienu laikā, ja, un tu vēl viņam atgādini par tām divām dienām, tad ir lielāka varbūtība, ka viņš tiešām nopirks šo te tavu pakalpojumu. Tad, lai šis te strādātu, vēl mēs izveidojam tādu ļoti vieglu platformu internetā, kur ļoti ātri var nopirkt, ja, jo cilvēkiem tā vēlme pirkt ir īsa. Ja, viņi ieinteresējās, vai nu uzreiz nopirka, vai neaizmirs par teviem. Ja. Tāpēc tev, teiksim, jābūt iespēja ļoti ātri nopirkt tavs pakalpojumus vai dāvana karte uz nākotni. Ja? Dāvana karšu tirniecība mums iet ļoti, ļoti veiksmīgi. Es domāju, mēs pat paši konkurējam ar tādiem lieliem dāvana karšu tirniecības centriem, kā tur dāvana servisa un visi tie pārējie. Ja? Savā laikā mēs ar viņiem startējām, bet pēc tam mēs apzināti no viņiem visiem esam atteikušies, jo mēs sapratām, ka mūsu pakalpojums ir unikāls, mums viņi nav vajadzīgi, viņiem ir vajadzīgi mēs. Ja? Otrakārt, es visiem arī turismu produktiem saku, nekad viņiem nestrādāju, tāpēc, ka ir tāds anglisks termins redemption rate. Ja? Cik no jūsu dāvanu kartēm reāli tiek atprečotas? Ja? Dažādos pakalpojumus dažāds redemption rate ir, ja? Piemēram, gumilekšanā tie 50%. Ja tad 50% no naudas, ko jūs saņemat par dāvanu kartēm, jums ir vienkārši tāpat uzdāvināta. Tāpēc, ka cilvēks nopirka, bet aizmirsa, nolika, neatcerējās, bailes, ja? Nu, visādi iemesli. Ja? Citiem pakalpojumi ir lielāks redemption rate, bet teiksim, tā nauda, kas paliek, viņa paliek šo starpnieku rokās. Ja? Labāk, lai viņa paliek jūsu rokās. Tāpēc visiem iesaku šos te pirkšanas platformas veidot pašiem. Ja? Vai arī vismaz metodiski atteikties no tiem, kuri tā teikt, neatprečotās dāvanu kartas atstāja pie sevī. Es vēl ko ilgi nerunāju. Pamazām jāmēģina to galveno, to esenci beigās vēl noslēgumā, bet ļoti labi, paldies. Nu labi, es jau īstenībā palielam tur tās savas pierakstas pateicis, jā. Nu, vēl nepateicis par viedokli līderiem, tā arī ir tāda interesanta lieta, ko mēs esam atklājuši. Tas ir ļoti labs kanāls, jā, bet ir jāsaprot, kas viņi tādi ir un kas ir viņa autorija. Tāpēc, kad... Nu, varbūt tur cilvēkam, nezinu, tur 100 tūkstoši sekotāji, bet tie 100 tūkstoši sekotāji, pateikšu konkrēti piemēru, man viena meitene, viņa bija modele, mēs viņu uzfotografējām pašās pirmsākumos, un viņa šobrīd ir veiksmīgāka Instagram modela Latvijā, 300 pār tūkstoši sekotāji, bet viņi visi ir Amerikā, ja? Un man viņi neko nedod. Teiksim, ir svarīgi saprast tiem līderiem viedokļu, kur ir viņa autorija, vai viņa ir Latvijas autorija, kāds ir saturs, ko viņi tur postē, ja? Vai tas saturs ir saskana manu filozofiju. Tā kā ar viņiem noteikti vajag draudzēties, man pat ir darbinieks, kam ir vienīgā darba funkcija ir draudzēties, ja? Viņš ar visiem draudzējās, un tas apmaksājās, ja? Tāpēc, ka viņš ir draudzīgs, viņi dabūna tos viedokļu līderus, viedokļu līderiem arī svarīgi saprast, ko tad viņiem no tiem vajag, ja? Vēl no marketinga, what is there for me, ja? Ko tad šim viņam vajag no teviem, ja? Jo ja viņam neko tiem vajag, viņš jau prasa naudu.
ja viņam kaut ko vajag no tiem, tad uz intereses pamata ir labākā sadarbība. Ja? Tad es tev došu to, tu man dos to. Viņiem vajag labu saturu. Manā gadījumā man ir viegli to pārot. Es saku, hei, reku nolaksa gumiju, tev būs baigi foršās bildes. Tev reklāma, man reklāma. Ja? Viss strādā. Nu, un autori, jā, to es jau pateicu. Nu, lūk, bet, nu, zin kā, ko es nobeigumā gribu pateikt, kad nav jau tā, ka es tur ģēnijs, ja es tā patās, ka vispārējie mācos, nekā šī man pieredze līdz šim. Man viss. Veikšīgi, paldies tiešām Ivaram par ļoti daudzām, liekas, te bija jāķer vienkārši pēc kārtas visas idejas, ko vien otver. Un īsais varbūt arī vēl tāds pašiem tādi tuvākie plāni un tās tendences, ko redz, kas strauji mainās, ne tikai dēļ Covid, bet vispār kopumā varbūt tāds īsais vēl tāds par pašu tādām galvenajiem, varbūt nākotnes plāniem, kas tieši ietekmējās no tām tendenču maiņā. Tas ir jautājums? Jā. Nu, mums iet labi, jā. Mums šita sezona, es visiem stāstu neviens netic, mums ir labākā sezona 30 gados, jā. Mēs reklamējām savu pakalpojumu un sniedzām pakalpojumu jau martā. Tad martā, tā kā sākās viss lielā krīze valstī, jā, cilvēki lec ar gumiju vairāk nekā vasaras vidū. Jā. Tāpēc, kad, nu, mēs sevi pozicionējam arī segmentā, kas ir unikālums un luxury. Ja? Mēs neko nepārdodam pa lēto, un šis te segments, principā, nu, nekad īsti necieš. Ja? Un to, tas, ko es gribu pateikt, tas, kur jūs sevi nopozicēsiet, īstenībā ir atkarīgs tikai no jums pašiem. Ja? Vienu to pašu produktu, arī manā gadījumā, es tirgoju gumiju lekšanu pa 2 lati, un es tagad tirgoju pa 60 eiro. Tieši tas pats pakalpojums. Nekas nav mainījies, ja? Bet ir mainījies veids, kā es viņu iepakoju. Papīrītis ir mainījies. Ja? Tāpēc es domāju, ka vienkārši vajag saprast savu vietu tirgu, un ja jūs to sapratīsiet, tad tas tā veiksmes atslēga. Ja? Galvenais nebūt viduvējībai. Viduvējības nevienam nevajag. Viduvējības visās krīzēs cieši visvairāk. Tie, kas ir zemā cenu kategorijā, viņi vienmēr pastāvēs, tāpēc, ka es piemēram vajag vienmēr. Ja? Un tie, kas ir augstajā cenu kategorijā, viņi arī vienmēr pastāvēs, tāpēc, ka ir cilvēki, kuriem nauda ir vienmēr. Ja? Un tas man teikavējs varētu būt priekš šīs sarunas. Paldies, Ivaram, tiešām gribas aplaudēt un dot vārdu arī nākamajiem runātājiem un droši arī visiem, kam ir jautājumi, vai vēl uzpaldi jautājumi, droši rakstiet arī un uzturēsim šo te gan sadarbību, gan tālāk atkal atgriezinisko saiti. Jā, Gundaga, vai tu mums esi šeit pat tūmā kaut kur un varat pieslēgties, jo gribas arī dot vārdu tālāk un turpināt uz priekšu semināru. Ar Gundagai Pumparai ar Vulfs kundzes stāstu. Jā, labdien, dzirdat mani? Jā, jā. Es neesmu šodien viena. Jā, mani kopā ir draugs, paziņa, sadarbības partners, kaimiņš, un tā ir Laura. Un patiesībā es laikam pat sākumā došu vārdu Laurai, un mēs nonāksim līdz tam, ko mēs pēc tam arī kopā gribam pastāstīt par savu pieredzi. Jā, tūksmā. Labdien, es esmu Laura. Es esmu Namdara darbnīcas saimniece, un šobrīd mēs sēžam Gundegas skaistajā viesistabā. Pēc tādiem lauku mērogiem mēs esam kaimiņi. Namdara darbnīca 5 km attālumā, arī tepat Garkalns novadā. Un, jāsaka, darbojās jau kopš 2011. Gada. Tas mūsu mērķis ir kokamatniecības popularizēšana. Mēs stāstam par Latvijā augošiem kokiem. Mēs ļaujam strādāt kopā ar meistariem pašiem arī šim materiālam pieskarties un izmēģināt klasiskos darbarīkus un saņemt šo sajūtu, ka materiāls ļaujās un sniedz labas pozitīvas emocijas. Bet nu, nav jau tā, ka pie mums būtu jābrauc tikai strādāt. Pie mums var nosvinēt dzimšanas dienu, var nosvinēt vārda dienu, var tādas rustika elegānas kāzas atļauties. Nu, ja jums gadījumā tiešām nekas no šiem pasākumiem tūmā nav gaidāms, tad tiešām var atbraukt pastrādāt. Katrā sezonā ir ko darīt. Ziemsvētkiem gan sastāt ziemsvētku kepsīti, gan iziet lāpgājienā, gan maskoties, gan vasarā nobraukt pat rosīt un paralēli arī, protams, pastrādāt. Bet Gundegi pastāst, ko kaut pie tevs var labi izdarīt. Jā, nu mums vienmēr stāsts sākas par to, ka
jūs dzirdat nosaukumu Vulfas kundze, un es uzreiz gribu pateikt, ka es neesmu Vulfas kundze. Jā, man sauc Gundega Pumpuris, es esmu viena no mūsu haskiju saimniecēm. Otra saimniece ir Ilze Dombrovska, kura veido to unikālo stāstu, ko mēs stāstam cilvēkiem, jo viņi brauc ar suņu pajūgiem. Un mūsu saimniecībā šobrīd ir 14 Sibīrijas haskī. Un Vulfas kundze ir suns, kas mainīja pilnībā mūsu dzīvi. Vulfas kundze ir suns, kura pamatā šobrīd mēs esam vispār šajā turismā, biznesā, jomā, tā kā iekšā. Un tas stāsts, ko cilvēki pie mums var saņemt, ir par to, kā viens suns var mainīt cilvēku dzīvi. Mēs varbūt neiedodam jauti, varbūt rodas priekšats braucienas suņu pajūgā, kad mēs piedāvājam braucienas suņu pajūgā, jūs zinat, kādas mums ir ziemas, ziemas mums nav, un uz šī pakalpojuma vien biznesu veidot nevar, un līdz ar to mēs vairāk pārdodam stāstu. Mūsu pamatvērtības ir mīlestība un atbildības uzņemšanās pret šiem skaistajiem dzīvniekiem. Un mūsu pamatvērtība ir cilvēks izglītot par to, kas ir Sibīrijas haskijs. Mūsu auditorija ir sākot no maziem bērniem, varbūt nepavisam maziem bērniem, jā, tādu trīsgadnieki, nu, mēs nesakam, ka tā ir mūsu auditorija, 6, 5, 6 gadi un līdz pensijas vecumam. Un katrs šeit atradīs, ko darīt, ko redzēt, un tas sešgadnieks brauks projām no šejienes, ja tā mamma viņi dabūs no tiem suņiem projām, tad viņš brauks ar teikumu, ka, kad mēs atbrauksim atkal. Un tas pensionārs, gan latvietis, gan krievs, gan citautīgnieks aizbrauks ar ļoti mircošām acīm, jo viņus iedvesmos mūsu stāsts par mūsu dzīvesveidu. Un viņi, cilvēki pieaugušie, bieži vien aizbrauc, un viņiem atvers pilnīgi cita pasauli. Viņi nezināja, ka kaut kas tāds Latvijā notiek, ka kaut ko tādu ar suņiem var darīt. Un ka tas mūsu, tā mūsu aizrautība, tas mūsu dzīvesveids, braucot ar suņu pajūgu, un ne tikai braucot ar suņiem, ir tik ļoti, ļoti aizraujoši. Ja? Un tas cilvēks tiešām ļoti, ļoti, ļoti fascinē. Vēl viens iemesls, protams, iegriezties pie mums, ja jūs vēl neesat izdarījuši. Pirmkārt, jā, es ļoti ceru, ka pēc šīs sarunas Vulfas kundzei palielināsies sekotāju skaits Facebookā un Instagramā, jā, tā kā lai aicināti. Un vēl viens iemesls, jūs noteikti atbraukt pie mums ciemos, ir maize smarža mūsu mājās. Jā, tā kā maize ir vēl viens produkts, kā mūsu pievienotā vērtība. Palielīšu sevi, jo esmu tiešām saņēmusi ļoti liels komplements par maizi. Un, tam ir pamats. Jā, tā kā Laura man ir pastāvīgais maizes klients, kas brauc, un ja gribat ļūt arī jūs tādu, tad droši dodiet ziņu, atrodiet manus kontaktus Vulfas kundzes mājaslapā, un ar visiem, protams, pārējiem pakalpojumiem arī tur var iepazīties. Mēs darām tiešām ļoti daudz, ko ballītes dzimšanas dienas pārgājienu ar suņiem, braucien ar kamanām, ja ir ziemā, un team building pasākumu, tā, ka tur ir daudz un dikti, ko mēs darām. Tas ir tā mazliet par mums, bet tā pati ideja, ko mēs gribējām pastāstīt, bija par mūsu rīkoto pop-up dienu turisma pārstāvjiem, un kā mēs līdz tā idejai nokļuvām. Jūs zināt, tad, kad es kādu projektu ietveros, esmu nokļuvusi, piemēram, Liepājā, un es redzu, ka tur pie māla piebrauc turistu autobusu un izkāp kā 30 zviedri un tagad kaut ko grib apskatīt un man rodas jautājums, kāpēc tas autobus nav manā pagalmā? Kā man pie tā tikt? Un tad, kad es tiem vietējiem turisma pakalpojumu sniedzējiem jautāju, nu kā jūs tiekt pie tiem ārzemju turistiem vispār? Kā viņi par jums zina, kā viņi atbrauc pie jums? Viņi bieži vien saka, nu mums tur turisma informācijas centrs, mums pašvaldība palīdz un tam līdzīgi. Nu, mums pašvaldībā, Garkalnes pašvaldībā, diemžēl, šāda amata nav. Mums nav turisma informācijas centra. Un šī doma iekšēji ļoti ilgi gruzdēja, ka man tos ārzemju turistus vajadzētu pie sevis dabūt. Un es jau biju gatava viena pati tur taisīt kaut kādas kampaņas un sludināt Facebookos un zvanīties un nezinu, ko darīt. Bet, nu, tas nenotika vēl līdz šim brīdim.
Un mums ir Garkāns Ropeša partnerība, kuras ietvaros manā mājā nokļuva cita projekta biedri, dalībnieki, kādi 30 cilvēki. Un Laura bija šo dalībnieku vidū arī, bet nu, Laura jau man bija pirms tam arī pazīstama. Un iedvesmojot šos cilvēkus, kad viņi iet projām, man tā smaids līdz ausīm, un liekas ārpēc kā tad, kad es forši iedvesmojos, un viņi ir iedvesmojuši tevi ar saviem, savu pieredzi. Un pēkšņi, man liekas, mums ar to Laura tajā brīdī tas klikšs notika, kas atslēdzās, un mēs sapratām, ka mēs domājam vienā tā virzienā, ja, un ka vārds pa vārdam sapratām, ka mēs kopā varam rīkot šādu dienu, kopā aicināt tos ārzemju, tos tūroperātors pie sevis ciemos, lai viņi tālāk mūs jau pareklamētiem ārzemju turistiem. Nu, lūk, un tā bija tāds, tas tāds, nu, patiesībā tāds emocionāls klikšs bija, jā, un es esmu ļoti, ļoti priecīga, ka Laura ir uzradusies uz manu nama sliekšņa, jā, un tā jāsaka, mēs esam vienu uz otrs nama sliekšņa uzradusies, jo tiešām arī ieraugot reklāmu Facebookā es kļuvu atkarīgi no Gundegas maizes, un redzot arī tiešām šo ārkārtīgi, tādu kaismīgu attieksmi pret to, ko viņi dara, un zinot, ka arī mums pašiem ir tāda attiecībā uz to, ko mēs darām, un tik tiešām, ka mums ir katram savs tāds nišas produkts, un mēs zinām, kā mēs uzrunājam tos klientus, kas pastāvīgi apgrozās mūsu saimniecībās, bet ir tā sajūta, ka vajag meklēt vēl jauns kanāls, un jauns mūsu talanta cienītājs, teiksim tā, Un radās doma par šo te pop-up dienu, ka mums ir jāuzrunā turismu speciālisti, turismu operatori, lai viņi zin, ka viņi varētu savus ciemiņus arī pie mums nogādāt. Un tālāk jau pēc šīs te idejas radās tad tie praktiskie soļi. Mēs sapratām, ka lai mums to būtu vieglāk vispār izdarīt, un lai mēs arī būtu interesantāki, ka mums ir jāuzrunā vēl kādu mūsu novadu, turismu pakalpojumu sniedzēji, mēs uzrunājām zirgu saimniecību Mežadrupas, kas arī bija interesēta, mēs sarunājāmies ar Ropažu un Garkalnas partnerības pārstāvu Revu Haberkornu, kas mums atkal ieteica Ropažos ieinteresēts turismu cilvēks, jā, 3-3 trasi un Sauskalna, kas ir arī tāds tradīciju, objekts. Un tad sākās tas praktiskais darbs. Kopā mums bija vieglāk. Mēs varējām piesaistīt mūsu novadnieci kā koordinātori. Tāda ļoti jauka dāma, Linda Zirdziņa, kur arī savā ikdienas dzīvē ir sabiedrisko attiecību speciālisti, un viņas tas pienesums mums ļoti noderēja. Izmantojot ekonomikas ministrijā atrodamo datu bāzi, mēs sastādījām sarakstu ar apmēram 360 turismu pakalpojumu sniedzējiem, kurus mums būtu vērts uzrunāt. Gundega atkal no savas puses sagatavoja tādu ļoti estētisku un mūsu visu gaumē atbilstošu, tādu varētu teikt, skandināvisku afišu ar stilizētu maršrutu karti un ar mūsu atslēgas fotogrāfijām. Nu, un šis e-pasts tika izsūtīts adresātiem no īpaši radītas e-pasta adreses, un, protams, nevienam nebūs nekāds pārsteigums, ka tas atvēršanas procents bija tāds, kāds viņš ir zem 10%. Es domāju, ka tas neviens sevišķi nepārsteidz, un kļūst skaidrs, ka, nu, ja mēs gribam šos cilvēkus vēlamajā datumā ieraudzīt, tad ir jāsāk kaut kas vēl darīt, jo viņi nevis negrib, bet viņi vienkārši nav pamanījuši. Nu, un tad Linda ņēma telefonu un zvanīja šo tiešo, ja ir laiks, un ja ir spēks, un ja jūs brīvtajās viņa darba stundās, nu, tad to noteikti var mēģināt, tad personisku telefonu sarunu neviens vēl joprojām nav atcēls. Un tad no šiem 360 atsaucās 33, kas arī bija tas mūsu apjoms, ko mēs bijām gatavi ņemt pretim savās saimniecībās, ko mēs arī varējām iesēdināt autobusā, kas bija šiem projektām piesaistīts, ko mēs varējām arī nofotogrāfēt gal galā kā šādu pasākumu liecinieks. Nu, tad jau vienā diezgan padrēgnā novembra dienā notika šī pasākuma zemais starts. Mēs satikāmies Rīgā pie strēlnieka pieminekļa. Man pašai bija jāuzņemās tāds konferansie, gida, viesmīļa, tēls, jā, jo viss šīs lomas bija vajadzīgs tajā pasākuma dienā, un tad mēs devāmies ceļā. No novembri dienas rīzes. Startējām mēs 9:00, bija skaidrs, ka līdz 5:00 mēs atpakaļ droši vien netiksim.
un ka kāds no turismu objektiem noteikti tiks apskatīts ļoti tādā neglezniecisā apgaismojumā, diennakts patumšajā stundā, un nebūt ne visu lauku turismu objekti tad ir tie gleznieciskākie. Mēs sarkociņus nevilkām, bet gluži vienkārši izlēmām, ka nu, varbūt namdara darbnīca, kur savukārt es pārstāvu, ka tā varbūt būs tāda skatāmākā vakar krēslā, jo mums jau bija Ziemassvētku apgaismojums sagatavots. Un devāmies ceļā. Tad katram objektam bija atvēlēta viena stunda, lai iepazīstinātu ar šo objektu, lai arī dotu apmeklētājiem iespēju uzdot jautājumus, pašķirstīt kalendārs, uzēst, iedzert, sakot, justies kā mājās. Vai realitātē bija nobīdes no iecerēm? Nu, protams. Vai gan mēs pirms tam izbraucām maršrutu, jā, un mēģinājām saprast, cik daudz laika aizies ceļā, kur konkrēti varētu apstāties autobus, kā būs ar labu ierīcībām, visu tā mēģinājām, tā ļoti skaisti izplānot, bet, nu, realitāte, protams, ir realitāte, jā. Jā, nu, lai gan man ir gīva pieredze, un es zinu, kā plānot maršrutu, būtībā apstiprinājās viss tas, kas jau šādos gadījumos notiek, ka laika vienmēr ir pamaz. Nu, bija arī tā, ka kāds no partneriem varbūt to deķīt pavilk uz savu pusi, un varbūt mēs pie viņa nebijām stundu, bet varbūt mēs tur bijām divas, un tā tālāk, bet kāda ir secinājuma, kāds ir savsais atlikums, vai mēs to darīt vēlreiz, ja mēs to darīt vēlreiz, kā mēs to darīt, un tad atbildes ir tādas, ka jā, mēs to darīt vēlreiz. Rītā startē mūsu pop-up dienas mazais brālis, jeb lutināšanas diena pierīgā, ja kādam nav rītdienai tādu izcilu plānu, ja viņš ir brīvs ar pulksteni diviem, tad vēl var pagūt pieteikties un arī klātienē, ieraudzīt namdara darbnīcu savā labākajā paskatā pulksteni divos un atkal trijos Vulfs kundze visu maizes smaržu un es domāju, ka arī maizes garšu izbaudīt atkal. Tā, ka to jūs vēl noteikti varat paspēt, bet runājot par pop-up dienas tādām izmaksām un secinājumiem, tā kā izmaksas tik dalītas uz 5, tad tās bija visnotaļ paceļams, lai gan ietvēra gan mūsu koordinātors atalgojumu, gan autobusu nomu, gan fotogrāfu pakalpojums, plus vēl mūsu katra izdevums, kā mēs to redzējām, kā mums saimniecībā katrā ir šie viesi jāuzņem. Kāds ir rezultāts? Tika noslēgti sadarbības līgumi, tika kalendārā salikt konkrēti datumi, kad tad šie turismu uzņēmēji savas grupas gribētu pie mums atsūtīt. Vai šīs grupas pie mums ir bijušas? Nu, jāsaka, tās bija iecerētas aprīlī, maijā, jūnijā. Varbūt, ka tās, kas jūlijā, mēs vēl ieraudzīsim. Bet katrā ziņā es domāju, ka tas jāturpina darīt. Un zem guļošu akmens nekādā gadījumā ūdens nekustās. Un tā kā secinājumi ir pozitīvi, kā tev liekas, Kunde. Jā, protams. Un mani ļoti iedvesmoja arī šobrīd Covid laikā šie daži no turoperatoriem, protams, ik pa laikam mums pajautā, kā mums iet, vai mēs vēl dzīve, vai strādājam. Mēs pajautājam to pašu pretī. Jā, mēs pajautājam to pašu pretī, un viens turoperators pie mums ir viesojies un izstaigājies ar suņiem pa mežu, un pēc tam tā saņemta atgriezeniskā saite ir tik fantastiska, ka patiesībā, ko es nebiju domājusi, ka viņi atrakstīja, ka paldies par iedvesmu. Un man likās, ka mēs iedvesmos, ka viņi iedvesmos mums, ka kaut kas tomēr notiksies tajā turisma nozarē, bet arī šiem tūroperatoriem patiesībā ir vajadzīga iedvesma, ka kaut kas notiek, jā, un joprojām cilvēki tiek gaidīti un tā tālāk. Tā kā tas noteikti, jā. Vēl par vienu manu secinājumu es gribēju minēt, nu, tā kā es sevi definēju noteikti par mazo uzņēmēju un es pēc savas būtības neesmu uzņēmējs, un patiesībā Sijā Bufas kundze radās tikai tāpēc, ka bija tāds pieprasījums no cilvēkiem, ka viņi gribēja braukt pie suņiem. Es vienmēr ļoti asi esmu uztvērusi konkurences jēdzienu kā tādu, un vienmēr ar to
runājos pati ar sevi par šo jēdzienu, mēģinu saprast, kas tas tāds ir un kā ar to strādāt, tad šī te pop-up diena man tomēr mazliet palīdzēja vairāk saprast, ka konkurencei bieži vien ir līdzvērtības zīme ar sadarbību. Jā, un tā kā no konkurentiem, man liekas, es ieguvu vismaz dažus ļoti labus sadarbības partnerus. Un tas man ir ļoti liels bonus noteikti, jā. Es domāju, ka nav runa par konkurenci, drīzāk runa par tādu klāsteru iespēju, un es domāju, ka uz to mēs arī varbūt kaut kādā mērā ejam, kas zina, arī varbūt pie tā nonāksim. Tā ka mūsu aicinājums ir izbraucot no Rīgas. Nu, nebraukt garā pie Rīgai, neuztvert to, kā guļam rajonu, bet tik tiešām arī ieskatīties un aizķerties pie Rīgā. Jā, kā tādā tiešām vietā, kur daudz ko var baudīt. Un, ja tik tiešām jums ir brīvs, tad noteikti varam tikties rīta diviem. Arī iepriekšēji pieteikšanās. Dāmas, paldies jums. Man bija iespēja ar Gundagu arī personiski aprunāties, un es varu uzteikt viņas prasmi vai pat attieksmi piekrist visām trakajām lietām, ko es viņai piedāvāju. Man bija viens jautājums ašais, vai jums pēc tām pop-up dienām nācās kaut ko mainīt jūsu produktā, ņemot vērā kaut kāds varot ierosinājums turisma šo te operatoru? Kaut kas tāds, ko viņi... Ir tā, ka mēs jau gatavojoties šai pop-up dienai, sapratām to, ka tas, kā mēs piesaistām klientus ikdienā, ka tad galamērķis ir mūsu saimniecība un ka pusi dienas šis ciemiņš būtībā pie mums arī pavada, ja, ka turisma operators šāds piedāvājums pārsvarā nevarētu interesēt, ka tā varētu būt ieskatīšanās mūsu saimniecībā un jau sākotnē tik piedāvāt šis te kompaktais formāts, kas ļauj nu, nosmelt krējumu no mūsu piedāvājuma, paviesoties pusotru stundu, izlasīt rozīnītes, tiešām ļoti esences veidā kvalitatīvi pavadīt laiku un tad doties tālāk, kur nu ir iecerēts Siguldas līgatnes un Cēs virzienā. Jā. Man šķiet arī, ka patiesībā pat ne tikai pats turoperators, bet tas viesis, kas atbrauks, tas ir cevišķi ārzemju viesis, parādīs, kā to produktu varbūt mazliet pamainīt vai pielikt klāt vai kaut ko noņemt nost. Tas būs tas labākais rādītājs, ko viņam vajag noteikti. Jā. Bet nu, man, klausoties Ivaru, man uzreiz attaus atmiņā, man visvairāk idejas rodas, biznesa idejas tieši rodas, kad ceļš suņiem mežā staigāt. Un tad man ir citreiz tā, ka es jau saku, nē, šodien neiešu staigāt suņiem uz mežu, jo vienkārši galvi jau kūp no tām idejām. Bet, kā Ivars minēja, bieži vien ir tā, ka no apmēram 80% no viņām nu, vienkārši nerealizējas, jo viņš vienkārši arī paliek ideju līmenī. To procentu noteikti var mainīt. Jā, protams, jā. Paldies. Jā, paldies, Gundaga, paldies, Laura, tiešām prieks jūs klausīties un prieks dzirdēt to, kā idejas attīstās un par to, jo īpaši kā konferenci var tikt uztvērt pilnīgi savādāk un dot tādu pašu vienlīdz labu atdēļu kā sadarbību un es domāju, tas ir tāds liels iedrošinājums daudziem, kas baidās no konferences un viņi ieraudīt savādāk. Visādā ziņā arī par visām šīm sadarbībām, kas jums sekmīgi attīstās maleči. Paldies! Un tagad tāpēc turpināsim semināru, laiks nepielūdzams skrien atkal uz priekšu. Mēs turpināsim mazliet savādākā izmaiņa programmā vēl. Mēs turpināsim stāstu par Brandīnu. Mēs turpināsim ar Jonānu Stasis stāstu. Par to, cik veiksmīgi TripAdvisor palīdz un cik ļoti palīdz arī sadarboties ar kaimiņiem un visu citu arī par to, kur ir brandīts, kā viņš ir attīstījies un došu vārdu Jonānam. Sveicināti, dargie klausītāji, skatītāji, visi tie, kas mums skatās tagad un visi tie, kas skatīsies vēlāk un arī paldies visiem spīkeriem, kas runāja pirms tam un ja teikt, man paldies arī par uzaicinājumu jums, jo paties gods un prieks piedalīties šeit un stāstīt par to, kas man patīk. Jo. Vispār cilvēkiem jau visiem patīk stāstīt par to, kas viņam patīk, un ja tev nepatīk tas, ko tu dari, rezultāti nebūs. Nu, man ir baigi paveicies, tas, ko es daru, man ļoti patīk, un man gribētu uz teikt, ka arī baigi sanāk. Jā, kā jau stādījumā priekšā, man stāc Stāsts Jonāns, un esmu viens no restorāna Brandīns sejām. Kas tad ir restorāns Brandīns?
Restorāns Brandīns ir, gribētos teikt, mazs restorāns, kas dara daudz, daudz darbus, visādus, un atrodas Ikšķilē, kas izrādās Latvijas centrs, ļoti skaistā vietā pie pašas Daugavas. No mūsu terases sēžot, baudot kādu foršu vīnu, var redzēt Meinardu savu, kas ar citur vēsturisku vietu Baltijas mērogā, jo tā arī pirmā mūra ēka Baltijā. Mēs esam tādā ļoti, ļoti foršā vietā. Ja, un kā tad restorāns Brandīns radās? Un tā pati pirmā ideja, kad mēs bijām trīs čaļi savācāmies kopā, mums bija kopīga vīzija, kā mēs to gribam, lai tas izskatītos. Tā pamata doma bija tā, veidot visu tā, lai pašiem patiktu tur sēdēt, baudīt kādas foršas sēdienas, jo es pilnībā esmu foodies, ja tā var teikt, ka man ļoti garšo foršu paēst, baudīt foršu vīnu, iedzert kādu garšīgu kokteilu. Nu, es varu pateikt, ka tā vīzija piepildījās uz 90%, jo viss to mums ir izdevies panākt, izņemot to, ka mums sanāk pašiem tur sēdēt un baudīt. Tā kā tas, tam mums nevēl laika, laikam nesanāk, bet tas laikam arī šajos laikos ir baigi forši. Jā, un tā ēdienkarte mums ir salīdzinoši klasiska, mums tāpatās tie paši tartari, pīles, steiks, mēs esam tādu virs tādu varbūt tā kā vidējā līmeņa, diezgan salīdzinoši klasiska ēdiena, viegli uztverami, izmeklēt vīnkarte. Jā, kad pēc savas profesijas un aicinājuma esmu bārmenis, tāpēc arī piedalījies dažādos konkursos tuvāk un tālāk pasaulē. Tāds pats tālākais, kurus es ticis ar to bārviņošanu, ir uz Japānu, kur notika pasaules kokteļu čempionāts. Tad bija pirms 3 gadiem kaut kādiem, kas tur piedalījos. Un tad mēs savā ziņā ar to visu to darbošanos esam arī ieviesuši tādu kokteļu kultūru arī Ikšķilē. Mums par to patiesi prieks, ka cilvēki varbūt nenāk tikai baudīt obligāti pilnu vakariņus, ēst pilnās trijās kārtās, bet atnāk arī, piemēram, vienkārši pabaudīt kādu foršu kokteļu, paklausīties kādu no dzīvās mūzikas performancēm, kas mums arī pa laikam notiek. Un forši vienkārši pavadīt laiku ar draugiem. Viņiem pat nav jādodās uz Rīgu, varbūt, vai var palikt ar patās pie savā mājā. Jā, un jā, kā jau teicu, trīs čaļi, katrs atbild par savu lietu, un mēs arī izmantojam visu kaut kādus sociālos tīklus un vislādas rīkus maksimāli daudz, cik mēs vien varam izmantot. Jo vienīgais tas, ka mūs nevienu no tiem trīs minētajiem nav tādas izglītības šajā sfērā, līdz ar to visu tās zināšanas, kas mums ir bijušas. Mēs teorētiski esam savākuši visus kopā no visādiem padomiem, draugiem, radiniekiem, sasaistotos visus kopā. Jo, ko es sapratu šo 4 gadu laikā, ka cilvēkiem īstenībā gribas palīdzēt viens otram. Ja, un vienkārši vajag dažreiz paprasīt, un tad rezultāts var nonākt pie kopīgi rezultāti diezgan ātri. Jā, un tā kā esam mazs uzņēmums, un es domāju, ka daudz mani sapratīs arī, kad mēs tiešām daram daudz ko savā uzņēmumā. Ja mēs neesam tikai direktors vai vadītājs, menedžers, viesmīls, bārmenis, es esmu trauku mazgātājs, kad trauku mazgātāji ir aizgājis jūrā, kā to var teikt, arī apkopējis, protams, pa laikam. Tā kā mēs daram daudz lietas. Lūk, un runājot arī par šiem tīkliem un par šiem rīkiem, ko mēs izmantojam, mums tā doma arī bija sākt to visu lēnām iet uz āru, jo tā ideja ir tāda, ka, teiksim, ja jums ir slikts produkts, varbūt ne īpaši kvalitatīvs vai līdz galam nostrādāts pakalpojums vai kā tam līdzīgi, man tas uzskats, ka neviens sociālais tīkls jums nepalīdzēs ilgstoši gūt panākumus tajā sfērā. Jo mēs sākam izveidojām sistēmu, izveidojām tādu stabilu jau darbinieku savstarpējo saprašanos un strādāšanu, kad arī uzņēmums bez mums dažreiz arī pastrādāt. Un tad tikai sākām lēnām iet uz āru. Un es teiktu, ka šis tas īstais brīdis, kad mēs tā lēnām jau soļojam un apzināmies, kas mēs esam. Droši sirdi mēs to varam arī teikt un to arī cenšamies darīt. Jā, varbūt īsumā parādīšu par tām lietām, ko mēs izmantojam. Un ko mēs, principā, izmantojam ikdienā. Okay. Tā, nu, pirmais tāds basic lieta, tas ir Facebooks, kur mēs izmantojam tādai ātrai komunikācijai ar mūsu viesiem. Piemēram, kad nesezonā, kas ir ziemas periods, mums ir arī pusdienu piedāvājums, tad, teiksim, ātri mēs tur varam ielikt viņu. Ieliekam informāciju par pasākumiem,
cilvēki var redzēt to visu un ātrāk tādu, teiksim, tā komunikācija savstarpējā mijiedarbība notiek. Ko mēs arī esam novērojuši, ja salīdzinu mūsu lapas, Facebooku un Instagramu, esam sapratuši, ka mūsu tas viesis ir 22 gadiem vai pat varbūt vecāka gājuma, un viņi aktīvāki daudz ir Facebookā. Tad līdz ar to mūsu arī tā mijiedarbība ir aktīvāka daudz Facebookā nekā Instagramā. Bet Instagramā mēs arī esam, kur mēs tad izveidojam tādu, kā satīk, vizuālu komunikāciju ar mūsu viesiem. Un tur liekam bildes ar saviem mēdieniem. Un, jā, un ko esam novērojuši, kad arī parādās tādi jauni viesi, kas mūs sāk veikt rezervācijas arī caur Instagram. Kā jau mēs tur runājām pirms tam, ka nu, jā, tas man tā varbūt līdz galam nav saprotams. Bet laikam par to mēs nekādīgi cīnīties nevaram, mēs tikai varam pielāgoties. Ja? Un viena no tādiem pielāgošanās lietām, ko mēs esam paveikuši Facebookā, mēs esam uztaisījuši automātisko atbildi. Ja? Tad, ja tas aktīvākais laiks restorānam, protams, ir nedēļas nogals, tāds piekdienas, sestdienas, svētdiena. Un tad, protams, tas arī tas laiks, ka lielāko daļu cilvēku ir brīvdienas. Un tad viņi tajās brīvdienās izdomā, klausies, nu pēc divām nedēļām mēs varētu uztaisīt balīti. Ak, es zvanīšu to restorānu tagad. Tašā pašā karstumā. Un tad mēs esam izveidojuši automātisku atbildi tādā veidā, lai cilvēks varbūt neraksta mums tik daudz Facebookā, bet viņš tomēr piezvan. Tādā veidā mēs arī varam aktīvāk kontrolēt rezervācijas to plūsmu. Jā, tas ir par Instagram. Un, protams, jā, arī priekš mūsu ārzemju viesiem mēs izmantojam TripAdvisor. Viņš super aktīvs varbūt nav, bet ziemas sezonā arī daudz cilvēku varbūt ir tīpaši tie, kas varbūt vairāk ceļu ārpus Latvijas, viņi izmanto viņu aktīvāk, bieži ierakstot, kur var paēst, un tad viņš, teiksim, tas TripAdvisor parāda tās vietas, kur tad var tuvākāds var paēst un ko tad tur var redzēt. Jo pēc savas personīgās pieredzes arī saku, kad atrodoties ārzemēs, izmantoju TripAdvisor, jo tur var redzēt reālās atsauksmes. Ja? Jo TripAdvisor, viss tas managements, sekotam līdzi, lai nebūtu, teiksim, tas saucamās fake atsauksmes, lai nebūtu, viņi pirms kādu laiku zinu, ka mainīja algoritmu par to, lai nebūtu priekš pirmajās vietās tās vietas, kurām vienkārši labākas atsauksmes, viņi sāk to visu reiķināt un pārskatīt, ja, kad arī tagad arī tajā pašā vecrīgā skatoties pēc restorāniem, vienmēr pirmajā vietā ir tam, kam visvairāk ir sanāktās atsauksmes, ja tu pēc atsauksmu kvalitātes arī tālu vērtēt. Pašam no restorāna puses skatoties, tas arī diezgan vērtīgi, ka mēs varam redzēt arī, kas teiksim, notiek. Ja, kādas tās atsauksmes, ko cilvēki rakstīja, ja, kur viņi bijuši. Jā, tas pats arī savā ziņā ir Google, kas arī, bet tur savukārt tik vienkārši izsekotām atsauksmēm līdz nav varbūt vienkārši, un viņš nav tik, teiksim, varbūt tik vērā ņemamas. Ja, tur bieži to apstiesto cilvēku, kas ir to vērtējis, viņš mums tam ir novērtējis ar augstāku atzīmi nekā tev ieliek, piemēram, Salaspils Rimī. Un tad tu saproti, ka varbūt, ok, šo mēs varbūt neņemam vērā, bet strādājam tālāk un turamies pēc tā savas vīzijas. Šeit ir vērtīgi, ko mēs varam uzzināt, kad izmantojot to Google, kad cik daudz cilvēki ir mūs meklējuši. Skaidrs, ka mēs uzreiz redzam to, ka tā ir sezonalitāte vasara, un kad cilvēki uz pusi vairāk mūs meklē, kad meklē mūsu telefonu numuru un kā mūs atrast. Tas ir diezgan tāds interesants priekš sevis un varbūt mazliet pat motivējošs rīks, ko izmantot. Jā, un tad tas vēl viens punkts, par ko man tad pieteica mani, tā sadarbība. Mēs visi esam, visi trīs, kas mēs esam bijuši draudzīgi čaļi un vienmēr esam bijuši par to draudzību. Iepriekšējās dāmas, kas runāja par to konkurenci. Nu, man jau liekas, par to konkurenci, tas ir forši, kad viņi ir. Viņa maza un veselīga konkurence. Pirmkārt, neviens nekad neuztaisīs to produktu pakalpojumu tā, kā tu viņu uztaisīs. Un tas vienkārši nav iespējams. Ja? Tad tu, kā es katru biznesu stāvu reāls cilvēks, tu uztaisīs pa savu. Un ja ir kaut kāda konkurence, kas ir varbūt citā virzienā parādās, tas ir ļoti labi, tas tev varbūt pat neļauj atslāt, mazliet višķiņu sapurina, un tas sāks aktīvāk arī pats darboties. Tā kā es saskatu pagaram tikai tādas labas lietas,
Un, ja mēs runājam par šo trako laiku, kas bija, kur arī mēs bijām mazliet aizvērušies ciet, pagairām es saskatu tikai pūsus no tā visu. Jo šis laiks ir ieviesis daudzos, gan arī vai visos cilvēkos solidaritāti. Mēs kā maziņš uzņēmums, kad mēs bijām ciet, mums, protams, loģiski izveidojās kaut kādu parādu par maksājumiem, par komunāliem. Mēs vērsāmies Latvijas gāzē, Latelkomā un tad par lieli uzņēmumu. Mēs nāca pretī, tad neliekot soda naudas, sadalot maksājumus. Man no manas pieredzes var teikt, man liekas, ka iepriekš tas nekas tāds nebūtu iespējams. Un, jo, nu, tā, tas tagad ir, tas mainies. Visi ļoti, ļoti, ļoti saprotoši un arī tajā pašā skaitā arī paši viesi. Ja. Un, jā, un mēs arī veidojam sadarbību ar tiem vietējiem, kas varbūt mazliet tālāk vietējiem, kas mums skaitās no Ogres novada. Labprāt, sadarbojamies ar viņiem, jo man liekas, ka bieži vajag tikai varbūt pat paprasīt un izveidot to sadarbību, un tad viss arī noteikti. Pie mūsu restorānā var iegādāties Turkalnas au, kas ir turpadās no Ogres novadā gatavots. Mums ir laba sadarbība ar Veik parku, kas atrodas Sikšuvē, kaut vai tikai tāda mutiska, kad viņu viesi, viesiem tiek ieteikts, kur aizbraukt paēst, un mēs iesakam saviem viesiem, kad jūs varat aizbraukt apmeklēt, un arī paši apmeklējumu. Tāpēc mums ir blakus atrodas arī viesnīca, tad viņu viesi noteikti nāk pie mums, un mēs arī saviem viesiem, kas rezervē kaut kāzas, tad arī mēs viņiem iesakam, kad viņi var palikt tajā viesnīcā. Laba sadarbība mums ir pašvaldību. Ja, jo mēs tiešām novērtējam ļoti to vietu, kur mēs atrodamies, un arī mūsu tā komunikācija sociālos tīklos ir tie vienmēr to, ka mēs atrodamies Sikšuvē, un tos skatus, ko mēs liekam, un viss tas kopā, mēs esam tiešām ļoti priecīgi tur būt, un jā, būt jau tā kā vietēja. Jā, tas būtu laikam, nu vēl pa maziem tādiem rīkiem, varbūt, ko es izmantoju, varbūt kādam tas būs noderīgi. Teiksim, to sociālo tīklu pašu bāzi izveidot sākumā ir diezgan ļoti vienkārši, ja, un tas neprasa nekādas finansiālas ieguldījumas mega, ja mums noteikti kāds ir, ja paši varbūt esat uz jūs ar datoriem vai kā tā, vienmēr būs kāds, kas māsīts vai brālēns vai kāds cits radinieks vai draugs, kas to saprot. Un es domāju, ka mienīgi par kaut kādu attiecīgu, barter attiecību var viņu sarunāt, kad viņš šo visu jums izveido. Protams, ja gribas iet dziļā kaut ko, tad varbūt kaut kādas papildus lietas ir nepieciešamas, bet jā, nu tādu mājaslapu mēs arī savā ziņā izveidojām vienkārši, kas mums kalpo kā rīks, kur mēs aizsūtam cilvēkus, kad viņi jautā pēc mūsu ēdienkartes, tā tur atrodas brandīns.lv. Un pārējie, protams, kā jau tāstīju, to katrs savējo darbu izpilda. Vēl es izmantoju priekš tādiem varbūt postiem, ko arī pats var uzteicīt, kas arī teoretiski maksā pasūtīt, bet kaut kādu meistari maksā kaut kādas naudiņas, tad ir tāda dažāda rīka. Es izmantoju photojet.com, kas maksā laikam 60 eiro gadā vai 45 neatsados precīzi, bet tur diezgan ar vienkāršām zināšanām var izmantot un izveidot kaut kādas jau foršas posterīšas un ko izmantot nezinu, savā komunikācijā sociālos tīklos. Un, jā. Jā, un tās barter attiecības, tās mums arī ir ar vienšajā laikā pats aktīvāks palikuši. Jā, ja mēs sadarbība ar kaut kādiem fotogrāfiem dažiem mums ir, kas arī mums veido kaut kāds video un tikai iesoļo fotogrāfiju pasaulē, bet rezultāts jau sanāk diezgan labs. Un ar tiem mēs strādājam arī ar kaut kādiem muzikantiem mums ir tāds, ka viņi atnāk nosvinēt pie sevis, pie mums savas svinības un savukārt uzrīko savu miniju koncertu pie mums. Tas būtu arī tas mans aicinājums, kad es noslēdzu savas minūtes, to, ka būt draudzīgiem, un tomēr mēs visi esam šajā mazajā Latvijā kopā. Un vairāk varbūt iziet no šī viensārtas principa, ka ne tikai augstas esmu, tikai man viss. Tā kā būt sadraudzīgiem un darīt to uzpatīgu. Labi, jā, liels paldies
par Brandīnu stāstu un tiešām patīkam un iedvesmojoši skatīties arī uz to, kāda ir grafiskā identitāte Brandīnam, jo tas ir tiešām mūsdienu tāda pievienotā vērtība, ka ir ļoti daudz digitālo tīklu, kurus rīku, kurus izmantot un ērti un kā māksliniekam uzreiz jau sakombinēt kādus risinājumus, tā kā paldies arī par šiem stāstiem un pieredzi. Mēs turpināsim ar Andri, turpināsim ar stāstu no Saukarsta puses. Andris Burbergs mums pastāstīs par to, kā veiksmīgi darbojas atpūtas par bušas, un arī par to, kā iekļaut izglītojošo dimensiju šajā stāstā, parādīt to, kā būt pievilcīgam turismā. Un jā, skatāmies, mums arī Andris jau brīdim par internetu traucējumiem, bet cer, ka aizies. Un tad turpināsim ar stāstu no aktīvā atpūtas parka bušas. Un Salkars pusē šeit arī ir interesants stāsts, kā būt gan izglītojušajā dimensijā, gan arī būt interesantiem turismu grupām, vecmeņu ballītēm un visādām interesantām atpūtas iespējām. Andri, vai tu esi šeit vēl izlaikties? Sveiki, sveiki, sveiki visiem. Tieši tagad, nezinu kāpēc, bet ļoti slikti es dzirdēju, nu kaut kā pārslūkojas internets, bet nu, es ceru, ka aizies. Vēl vienreiz sveiki visiem, Andris Burbergs no Saukristiem pārstāvu aktīvās atpūtas paintball parku un kempingu bušas. Darbojamies jau vairāk kā 12 gadi. Kā saka, esam nu, tādā, nu, kā jau visi, tādā nu, krīzītes, nelielās krīzītes noskaņās, bet nu, sākām krīzē 8. Gadā un esam atkal. Tā kā nu, krīzē sākām un vairāk vai mazāk tad pieredzīt jau ir. Varbūt par mums pašiem, nu, tad mēs, ko mēs piedāvājam? Tad, nu, pamatā ir aktīva atpūta paintballs, uz ko mēs liekam akcentu. Papildus pēdējos jau 7 gadus ir kempinga maiņas, tātad naktsmītnes. Tas nāca, tātad aktīva atpūta bija pirmā un kempings nāca otrais, tāpēc, kad nu, apkalpojot klientus, vadījām mēs pēc pieprasījuma un tas bija praktiski nepieciešama. Nepieciešama radīt arī naktsmītnes, jo nu, ir grupas, kas nāk pie teviem tikai tad, ja ir pilns komplektiņš. Un tas bija nu, tiešām nu, nepieciešams, jo nu, šajā gadījumā mēs arī, nu, kā pa mērķi grupām runājot, mēs no sākuma mēģinājām saprast, kas ir mūsu tās grupas. Tad viena grupa mums ir, protams, bērni un jaunieši, otrā grupa tā tad ir uzņēmumi korporatīvie pasākumi. Trešā grupa ir vecpuļš un vecmeitu ballītes. Nu, un ceturtā, nākamā grupa tad ir cilvēki, kas vēlas vienkārši aktīvi atpūsties. Nu, un saprotot šīs te grupas, katrai grupai ir savas nu, prasības. Ja? Tad, ja māte zvana savam bērnam, lai norganizētu ballītiņai savas prasības, un viņi tad grib konkrētas lietas vecpuļšiem, un vecmeitām ir citas prasības. Un vadoties no šīm te prasībām, nu tad šogad garumā sapratām, ka jāizveido nu šie te komplektiņi katrai savai grupai konkrēts piedāvājums. Tad bērniem ir savs piedāvājumiņš, vecpuļšiem ir savs, vecmeitām ir savs. Protams, tas prasa arī savas investīcijas, tāpēc nu, 12 gadu laikā mēs lipinam klāt katru gadu tā, lai varētu nodrošināt šīs te prasības. Un pats svarīgākais, kas arī pēdējos gados klienti vēlas veselu kompleksu. Veselu gatavs kompleks,
viņi nevēlas daudz domāt, viņi nevēlas daudz sērkot internetā, pētīt bildes un saprast, vai tas viņiem būs tieši vajadzīgs. Tad saprotot šo te grupu vēlmes lielāko tiesi, tam komplektiņam jābūt ir jau gatavam. Gatavam, ko tu vari piedāvāt, lai nebūtu cilvēkam jādomā. Tad viņš zvana, viņš rezervē, viņš zina, ka viņam ar šim klientam ir 10 vai 15 cilvēku kompānija, un tev kā pakalpojuma piedāvātājiem jau jābūt aptuveni, nu ne aptuveni, bet diezgan jau precīzi, jau jābūt skaidram, ko viņi gribēs. Un šādus komplektiņus mēs arī pēdējo gadu aktīvi reklamējam arī pa mērķi grupām. Tātad, nu, ir zināmas vecuma grupas, kuri vairāk, nu, lielāka iespējamība, ka precēsies, ir vecuma grupas, nu, kā jaunieši, kuriem arī jāvirza vairāk šīs te reklāmas, un šīs te mediju platformas, jā, nu, ir zināmas, cik kādā vecuma grupažās Facebookā ir viena vecuma grupa, Instagramā jau ir cita vecuma grupa, un attiecīgi šīs reklāmas tiek, nu, protams, arī, nevis arī, bet pamatā lielāko tiesu pa makšu tiek reklamētas. Nu, tādā veidā, protams, mēs mēģinām dabūt šos te klientiņus. Cerams, protams, ka mainīsies un šie te ierobežojumi, nu, vispār lieta kā tāda, šī te, nu, pandēmija beigsies, ja, jo, protams, nu, ir liels klientu kritums, tieši uz lielām grupām un kompānijām, tad nu, tādas 50-60 cilvēku grupas, kas kā uzņēmumiem nu, šobrīd nav, cerams, ka būs. Par pašu sadarbību kā pašvaldības ietvaros, ko es gribēju arī pateikt, viens ir saprašu šīs te grupas, otrs ir tajā brīdī, kad tu strādā, protams, viss tev pašam nebūs pieejams. Tad, ja cilvēki gribēs maltīti vai galda klāšanu, tad tev jābūt attiecīgai gan pieredzēji un attiecīgai vietai, kur to darīt, bet ja tev viņa nav, bet tavai klientu grupai tas ir nepieciešams, tad ļoti būtiski ir veidot šīs te sadarbības ar tuvāk esošajiem uzņēmumiem. Nu, ko mēs arī, protams, praktizējam, tad šobrīd mēs nespējam nodrošināt ar maltītēm nedināšanu, mēs aktīvi sadarbojamies ar saukstos tuvāk esošajiem uzņēmumiem, kuri to spēj. Ja, tad, nu, tā ir tā viena no sadarbībām. Mēs šajā mūsu piedāvājumā mēs konkrēti norādām šo uzņēmumu, telefonu kontaktus, ar kuriem jāsazinās, un klientam atkal nav nepieciešams meklēt, nu, kurš ir no citas pilsētas, nezinot varbūt, kas piedāvā, tad viņam ir gatavs piedāvājums, tātad, kur viņš var izmantot. Tad, ja mēs nenodrošinām mēģināšanu, mēs nodrošinām to, ka ļoti ātri un pārbaudīti šis klients saņems šo te veidināšanas pakalpojumu pie mums, jo mums pats svarīgākais, lai klients atbrauc pie mums. Tāpat ir ar grupu kā skolāni, ekskursijas. Sapratām, ka, protams, bērniem ļoti patīk šī aktīva atpūta paintballs, un piedāvājām arī gatavs komplektiņus, kur iekļaut ne tikai izklaidi kā paintballs, pikniks, bet arī pa ceļam pie mums esošie apskats objekti, esošie uzņēmumi, lai šī te ekskursijas diena viņiem būtu gatava. Tātad skolotājai, kuras arī pēdējos gados nevēlas sēdēt ilgstoši un plānot šo te grafiku, viņas arī vēlās tādu gatavu piedāvājumu. Un sūtot šos te piedāvājumus, mēs tad norādam, ko viņiem un kurā vietā būtu ērti apskatīt. Ja, tad, ja tā ir aktīva atpūta pie mums, mēs, protams, liekam mūsu saukstos esošo balto kāpu, kas ir kā bezmaksas turismu objekts,
liekam arī maksas pakalpojums, nu kā velospēdu muzejus, Mihauzena Undu, pa ceļam ādaru šķipsas, un tad šīte, nu, ekskursijas vadītāji, kā skolotāji, spēja izvērtēt gan audzēkņu vēlmes un, nu, budžetu, tad, ja budžets ir lielāks, tad iespējams ir papildus aktivitātes, kuras pa maksām ir, budžets savukārt, ja ir mazāks, tad, nu, ir šie tā objekti, kas ir bez maksas, bet šī diena tiek pavadīta pilnvērtīgi, un mums pats svarīgākais, protams, lai viņi atbraukt pie mums, tad jādara viss, lai šī te grupiņa, nu, atstāt naudiņu, ja, un būt apmierināti, ja, tad, nu, tas tāds, nu, varbūt arī ieteikums, ko mēs esam sapratuši, kad jāveidoja gatavi, gatavi produkti, ko cilvēks var uzreiz veiksmīgi apēst. Nu, protams, mēdī vide, jā, nu, mēs, kā, protams, liels naudas, nu, veltam arī, lai mūsu atrastu, nu, salīdzinos priekš mums, mēs jau ar tādu maziņu. Un bez tā tiešām mūsdienās iztikt nedrīkst. Varbūt var, bet nedrīkst, ir sevi jāreklumē, un jāreklumē ir patstāvība, jo cilvēki, klienti ļoti ātri aizmirst, un viņi seko tam, kurš ir skaļāks, kur labāk var redzēt, un, nu, bez tā tiešām nedrīkst, tiešām. Tad, ja pats to varbūt, nu, protams, tās ir savas, ne savu veidu iemaņas, bet tās ir iemaņas, ja, tad, ja pats to nedar, tad tomēr ir jāvelk līdzekļi, nu, kādam, kurš to noteikti darīja. Jā, nu, mums tā arī, nu, kā pēc pandēmijas varbūt, nu, neteiksim kā vīzija, bet cerība, kad, nu, iesaistītos arī pašas pašvaldības, tad, nu, ceru, ka arī mūsu pašvaldību, kā Saukras doma, iesaistīsies pēc šīta laika, kura varētu reklamēt savu pašvaldību. Savu pašvaldību, lai reklamētu un dabūtu pēc iespējas vairāk nu, cilvēkus, kuri, protams, tērēs naudu savā pašvaldībā. Bet pašiem pašvaldības uzņēmumiem, kas šeit piedāvā savus pakalpojumus, viņiem jābūt gataviem ar šiem te gataviem komplektiņiem sagaidīt šos nu, potenciālos klientus. Tad nu, jau vakar, principā, jau viņi tādi jāveido, jāizvērtē, ja klientu plūsma nu, ir par mažu, tad jāizvērtē, kādu klientu plūsmu varētu dabūt papildus vai grupu tieši. Mērķi grupu. Nu jā, nu, cerams, ka viss uzlabosies. Noteikti gaidam pie mums saukrastos uz aktīvu atpūtu. Ja ne uz aktīvu atpūtu, tad baļa, pirtiņa, nakšņošana līdz 30 cilvēkiem. Aktīvā sadaļa mums ir 100 cilvēki varam nodrošināt vienlaicīgi, tad arī lielākas grupas vai kolektīvi. Droši ir gaidīt pie mums ciemos un tiešām bija vērtīgi paklausīties nu, profesionāļu ieteikumus un lielāku uzņēmumu pārstāvis, kas padalījās ar savu pieredzi. Paldies! Jā, paldies Andrim un īstenībā man tiešām prieks dzirdēt arī to, kā notiek šī maršrutu komplektēšana. Man pašai līdzīgi arī šajā laikā, kad pandēmijas laikā būs daudz brīvā laika, daudz ko izdarīt, vienalga mēs attopamies pie tā, ka vēl daudz, kas nav izlasīts, vēl daudz, kas nav redzēts, vēl daudz, kur nav būts. Un es domāju, ka šis arī saglabāsies vēl arī uz priekšdienām, ka cilvēkiem trūks laika un vienmēr būs daudz iespēju, daudz piedāvājumu, būs jāspēj atrast un veidu, kā sakomplektēt un veidu arī, kā paspēt lietas, kuras mēs gribam izdarīt. Tā kā tas tiešām ir tāds, manuprāt, ļoti labs piedāvājums, ļoti laba iespēja. Un ja vēl ir kādi jautājumi vai kādam pēkšņi droši mums laiks vēl atļauj, bet mēs arī strauji virzāmies uz priekšu un mums ir arī vēl viens noslēguma stāsts tādā jau starta pozīcijā.
Linda, vai tu mums dzirdi un esi gatava pieslēgties ar savu stāstu? Sveiciens visiem, dzirdi ļoti labi. Sveiciens no Marpes. Es esmu Linda Jezinska un pārstāvu mūsu ģimenes uzņēmumu Marpīt, aktīvu atpūtas parku, kurš atrodas Marpē, Rīgas mežu ieskauts. Tepat netālu no Rīgas, viens savas 15 minūšu braucienā, diezgan tuvu rīciniekiem. Un tad nu, sākšu ar to, kā mums tas viss sākās, tā mūsu zaļā pļava, kā radās un kā radās visi tie pasākumi, kas šobrīd tu notiek. Sākās tas nu, jau aptuveni pirms 6 gadiem, kad beidzās aktīvā karjera darbība, bija izrakts liels dīķis, un tad radās jautājums, ko darīt ar to tālāk. Vīram radās ideja, nu tad apzaļumosim. Tā apzaļumošana sākās ar vienu pleķīti, tad jau ar otru pleķīti. Un tāda aktīvā darbība mums ir, nu jau būs laikam 4 gadi, kad sākām ar pikniku vietām, telšu vietām. Telšu vietas gan mums, mēs neesam īpaši aktīvi šajā popularizēšanā, varbūt šobrīd to vajadzētu pat vairāk darīt, bet pikniku vietas joprojām mums ir tāds, teikt, viens no īpatsvariem, kas ir, kas ko apmeklē un kas joprojām ir pieprasīts pakalpojums. Tad tam visam papildus tika atvērta arī pludmala. Pirms 2 gadiem atvērām arī pludmalas zonu suņu saimniekiem ar suņiem, kur nākt pastaigās, jo pieprasījums bija liels un cilvēki nāca ar saviem suņiem un mums nācās viņiem teikt, nē, ar suņiem mēs teritorijā nelaidīsim. Bet, jā, beigās tika pieņemts lēmums, kad ir jāatrod kaut kāds kompromiss, lai, jo tā ir viena liela tāda īpatsvara daļa, un to suņu saimnieku just ar vienu vairāku, un lai būtu apmierināt visu, viņiem tiek teritorija atvēlēt vienu daļu, kur viņi atpūšās, un arī karstā laikā suns var atvēldzēties. Nu tā, un tad mums ar vīru radās ideja par to, ka gribās Marpē uzorganizēt kārtīgu zaļumu bauli. Tāda, kāda bija mūsu vecākiem, mūsu vecvecākiem. Un tad tika uzzināts Toms Liepainieks un Ingus Nācijos. Un tā mūsu sadarbība ar viņiem sākās. Nebija pirmā īsta zaļumbala. Tika uzorganizēts koncerts ar nosaukumu Saulrieta koncerts Marpē. Un pēc pirmā koncerta sekoja otrais, trešais. Un pēc mēneša bija jāpieņem lielais lēmums, ko mēs darām tālāk. Un tad tas lēmums tika pieņemts, ka turpinam. Un šogad jau ir 3. Sezona Saulrieta koncertiem. Šogad jau ir nedaudz savādākā. Bija ar automašīnām. Un šodien jau atkal ir nedaudz savādāka. Būs gan automašīnās un būs arī kājām gājēji un riteņbraucēji. Protams, nebūs kā agrāk. Bet tomēr, jo cilvēki zvana, un saka, lūdzu, izdzīvojiet, lūdzu, izdzīvojiet, nepazūdiet. Un ir jāmeklē tie risinājumi, jo ir prieks, ka mūsu klientu lokas aug. Viņš pa lielam nav samazinājies, jā, ir lielie korporatīvie pasākumi, kas pie mums notiek. Tie ir daļa atcēlušies, bet jau ir jūtams, kad uz augustu sākās rezervācijas. Un es domāju, viss būs labi. Tad es gribēju pateikt, ka vēl pie mums notiek arī kāzas un vecmeitu ballītes un vecpojušu ballītes, dzimšanas dienas svinēšanas, arī bēdīgāki notikumi, teiksim, bēru mīlest izvadīšanas. Tad, nu, ir katrs atroda kaut ko īpašu šajā vietā, ar kas viņus piesaist, kādēļ viņi savu pasākumu vēlas norganizēt pie mums. Nu, ja tā skatāmies, tad īsti mums ir liela pļava, liels dīķis apkārt mešs un apkārt čivina putni. Tā īsti pateikt, kas ir tas īpašais, kas piesaistē mūsu vietā, ir ļoti, ļoti grūti. Bet cilvēki, kuri atgriežās jau 3. 4. Gadu, turpina tradīcijas svinēt savas dzimšanas dienas pie mums. Un arī tā kā māru pauga auga arī tie mūsu apmeklētāji un nāk arvien jauni apmeklētāji. Un mēs katrā ziņā vienmēr esam atvērti jaunām idejām. Ja mums kāds uzrunā, mēs uzklausam. Arī mums ir tādas savas trakas idejas. Ja kāds uzrunā,
uzrunā mūs, tad iespējams arī mēs uzklausam un piedalāmies tajā. Tad aktīva darbība notiek arī mums ne tikai vasarā, bet arī ziemā. 2018. Gadā pie mums norisinājās Baltijas drifta čempionāts, un 2019. Jau mēs paši ar palīgiem organizējām Baltijas drifta čempionātu. Un tad es mēģināšu jums parādīt, ka arī ziemā padomājam nedaudz plašāk, kā mēs varam tos mūsu kaimiņus atvilināt līdz mums un pastāstīt par sevi. Tā. Tā, kur man ir mirklīti. Kaut kur man viss ir nedaudz pazudies. Tā, tūlīt. Šis mums ir Baltijas. Pirmo reizi Baltijā, pirmo reizi Latvijā, vienā pasākumā apvienojas ziemas autodrifts un motokrosa sacīkstes uz ledu. Baltic Ice Race 2019. Tā, mirklīt, jums kaut kas neaizgāja. Jā, vajag share screen izvēlēties tieši to. Lītas. Ir pārbaugt droši vien, un tad arī apstiprināt, ka share to. Tā. Mēs vēlējām ir share screen un share computer savu, jā. Tā. Šodien. Pirmo reizi Baltijā, pirmo reizi Latvijā, vienā pasākumā apvienojas ziemas autodrifts un motokrosa sacīkstes uz ledus. Baltic Ice Race 2019. Uz ledus sacentīsies labākie sānslīžu meisteri no Baltijas. Harold Valdmā, Kristaps Blušs, Jānis Eglītē, Nikolas Bertāns un citi. Motokrosa patrons Mārtiņš Aleksandrovičs. Silti ēdieni, dzērieni, motokros un drifts. Tas ir Baltic Ice Race. Tiekamies 23. februārī Mārupē, aktīvās atpūtas parkā Jeep Mārupīte. Biļetes pieejamas biļešu paradīzes kasēs. Sacensību info un reģistrācija Baltic Ice Race EU. Mani sauc Ģirts Timrots, un es arī tur būšu. Nu tā, tas ir mūsu ziemas pasākums, kas norisinājās. Tad tā kā ziemas mums nākamajā pagājušā nekas nesanāca, un arī šogad, tad nu jā, ir tā kā ir mirklīti, man tomēr kaut kas ir joprojām. Skan tā. Un tad šogad atkal ir savukārt, kad nav ledus, nav iespēja mums arī organizēt atklāt ledus apli, kur braukt trenēties ziemas braukšanu un kur sportistiem trenēties ziemas driftām, tad šogad aktīvi sāk mums nākt ziemas peldētāji. Un ir ļoti daudz. Un arī šogad tagad vasarā turpin peldēties. Un es domāju, rudenī jau atkal ir mums izveidojies Mārupes novada organizētājs pasākums Mārupu mūsu mājās, kur iedzīvotāji paši balso par projektiem. Un tad būs ziemas peldētājiem rudenī ir viens konkurss, kur ir uzvedējuši ir laipa izveidi. Un tas atkal veicinās to, ka ziemas peldētāji atgriezīsies pie mums rudens sezonā, un jau redzēsim, kā būs ziemā, bet ja ziemā būs ledus, tad būs viņiem āliņas, kur peldēties. Tad jā, mēs arī sadarbojamies ar projektu uzvarētām, kur ir uzvarējuši Mārupes novada domas rīkotajos Mārupes mūsu māja projektu konkursos, un tad viņi kā savu projektu realizēšanas vietu uzvēlas ir Mārupīti. Un tam mēs arī esam atvērti. Tuvākais pasākums, ja viss notiksies, kā iecerēts, notiksies 27. jūnijā. Tā būs pēterdienas danču vakars, kur arī viss noteikti būs informācija un droši var ierasties. Un šodien pie mums notiek arī Saulrieta koncerts trešā sezona.
Un tad es ieskatam gribētu parādīt, kā mums gāja pirmajā sezonā, kad mēs tikko to visu slēdzām, bet sākām, un kāds tad mums bija tas noslēgums un tā sezona, tā vasaras izveidojusies. Problēma šodien, kas notiek pasaulē. Tā, man atkal turpinās. Es atvainojos. Apstādīju to video. Jā, es apstādināju. Un jā, bija tā pirmā sezona, kad mēs uzrunājām arī mūsu Mārkus novada esošos sēdinātājus. Un bija Harcuks un Fiška Food. Un pirmajā sezonā gan bija visu vasaru, un uz otro sezonu jau bija tā, ka mēs centāmies pa mēnešiem pamainīt, gan lai tas piedāvājums pamainās, gan arī tie uzņēmumi. Bet šogad jau ir tā, kad mums ir arī no Rīgas sēdinātāji, šodien būs, piemēram, bāgeļs būs, var tā, ka ja no ēst bāgeļu var atbraukt nogaršot bāgeļus, un būs budas bļoda. Tā kā dodam iespēju arī jaunajiem censoņiem, kur nekad nav darbojušies ēdināšanā. Tā bija pagājušajā gadā, kad bija entuziasti, kur gribēja izmēģināt sevi ēdināšanas biznesā un ļoti gribēja pie mums tirgoties, tad arī devām viņiem šo iespēju. Šogad jau un pagājušajā gadā bija tā, ka paši ēdinātāji arī zvanīja un pieteicās, un arī paši mūziķi jau raksta no malām, kas grib uzstāties Sauriet koncertos. Tā kā jā, nu, kā būs nākamgad, ir grūti spriest. Nu, šo sezonu ir jāiztur, kāda viņa būs. Bet, nu jā, ir arī mums Baltijā lielākais kino, brīvdabas kino ekrāns, kas atkal ir kā tāds veids, kā piesaistīt cilvēkus, pat ja viņi nebrauc uz koncertu, viņi pie mums iegriežās, grib apskatīties, kur tad ir tas Baltijā lielākais kino ekrāns. Un tas, man liekas, arī ir, kā nu, mēģināt savam produktam pielikt klāt kaut ko īpašu, kāpēc jūs esat īpaši. Sākumā mēs to popularizējām mūsu vietu, ka mums nav Wi-Fi, mums ir putnu dziesmas, pie mums var atbraukt, atslēgties no ikdienas rūpēm, un tā tas laikam arī ir. Jo arī tajās pašās trešdienās
cilvēki atbrauc un tur ir tāda, tāda, amazing, tāda atmosfēra, ko nu, to var sajust tikai tajā trešdienas vakarā esot tur uz vietas. Un vēl kas ir ļoti īpaši trešdienās, ja līst lietas no rīta, tad uz koncertu laiku, arī tagad es skatos līdzi, un šobrīd laiks ir noskaidrojies, nav nevienā trešdienā mums bijis tā, ka gāstu lietus, vienmēr laiks ir noskaidrojies, un koncerts ir izdevies, neskatoties uz to kādu laikapstākļu. Jā, tā kā brauciet, nebaidieties savas idejas šaut kosmosā, izteikt skaļu draugiem paziņām, noteikti būs tāds, kas būs ar jums uz vienu viņu, to sadzirdēs, un Un gan jau nāks palīdzīgi roka, bet nu, pašiem negaidot, jo, jo kādas uzrunās. Galvenais, nu nebaidīties, ir grūti no tie nosodījumi, tie būs vienmēr, un būs kāds, kuram no malas pateiks pavakstīt, ko tu dari, tu mums traucēji, un mums, mēs arī saskaramies ar to, ka pirmajā gadā mūsu koncerti traucēja iedzīvotāju, teiksim, kur iet ātrāk gulēt, tad mēs meklējām risinājumu skatu, pagriežot uz otru pusi, kad atkal tā skaņa netraucē Māras ciem iedzīvotājiem. Tā kā, nu, uzklausīt, mēs mēģināt rast risinājumus, bet tāpat laikā neatteikties no tās savas idejas, kas tev galvā ir. Protams, nekad jau nevar zināt, izdosies vai neizdosies, bet no, no viskā mēs mācāmies. Un paldies Ivaram, liels paldies par, par marketingu ieteikumiem, ņemsim vērā noteikti arī mēs savā, savā ikdienā. Nu tā, turam burvisi un nepadodamies, jo šis ir īpašs laiks, kad mums vienam otru atbalstīt un popularizēt Latvijā esošos produktus. Tā kā paldies jums visiem piedasim. Tieši tā, paldies, Linda. Vārds vietā, es domāju, tik izcili semināru noslēgumā aizvirzīt jau uz svētku, uz svinību noskaņu un, un visu to ko, to, ko Linda arī stāsta, man šķiet, ka te arī ir viens solis priekšā laikam, ar to, ka mēs redzam, ka šobrīd koncerts zālēs ir grūti, bet koncerts ārā notiek stāvlaukumās, pļavās, un, un, un šis ir jau, jau gan rīz vai tiešām solis laikā uz priekšu. Te ir arī tādā ziņā tas labais komplektēšanas piegājiens, līdzīgi jau Andris stāstīja, līdzīgi visi kolēģi par to, kā mēs savstarpēji tīklojoties varam piedāvāt šo visu, gan piesaistot ēdinātāju, gan piesaistot citu atrakciju jau pašam būt jau daudzpusīgam, bet arī tieši tā atrast to labo kurš iederās konkrētajā brīdī un atkal elastīgi un iet uz priekšu. Tā kā Tā kā visiem šodien milzīgs paldies par dalību, par iedvesmu, par savstarpēju ideju apmaiņu. Es domāju, ka mēs tikai sākam un mēs noteikti turpināsim. Mēs vēl ļoti, ļoti daudz ko nezinām un mēs vēl ļoti daudz ko varam attīstīt, iet uz priekšu gan idejās, gan pieredzēs, gan visā. Tā kā, ja ir vēl kaut kādi jautājumi, komentāri, es aicinātu šobrīd izmantot mikrofonu iespējas visiem un startēt ar komentāru, ar jautājumu. Ja nē, mēs esam pietiekami ilgu laiku jau spējuši noturēt savu uzmanību pie datora ekrāna, kas mēs nav tik vienkārši arī šajā laikā, kad jau šķiet, ka dažam jau roka jau piešauta pie virtuālās platformu lietošanas daudz un dikti, bet šeit, jā, ja ir kāds droši var pieslēgties, ja tomēr nē, tad var arī rakstīt, vai tagad, vai pēc tam, vai arī tiešām visiem liels paldies, jūs esat baigiem malači, daudz veiksmes, daudz spēka, izturības, adaptivitātes un visu, ko vien vajag šajā laikā, lai tas ir par rokas tverienam. Paldies!